visticamāk, ka tas ir mans tāds dzīves nu, lielākais tāds psihoemocionālais treniņš. 5 mēnešus kā minimums 8 stundas dienā, 7 dienas nedēļā bez nevienas brīvdienas. Šī idejas māksla ir drīzāk sports, un neviens sportists šādā veidā netrenējās. Neviens sevi nedzen tā kapā vienkārši uzreiz taisno. Mēs strīdējāmies, strīdējās pilnīgi visi. Man bija tāda ļoti skaista balta kleita ar tādām spalvām visu, un man visas mazās meitenes, tur pēc tam Instagramā visas mammas rakstīja, ka es viņu elgstu tur princese, un tam līdzīgi es domāju, ja jūs zināt, ko šitā princesī tiku tur aizkadrā ir izstrādājusi. Grieta nebija slimnīcā viena bez savas ģimenes ne sekundi. Tas mom gut, jeb tā mammas tā sajūta, patiesībā ir reāli vērā ņemams faktors. Viņam tas ir jāuzklausa. Protams, viss sūdi notiek naktī. Ja? Pa dienu jau viss ir forši un skaisti, bet naktī tas klusumā viss paliek tik bailīgs un sāpīgs un tik briesmīgs. Es iekāpu taksometrā, es kaucu līdz darbam. Tas, kāda es izkāpu un no kādiem pelniem grimētājs man tajās 10 dienās cēla augšā visu laiku, tas ir vienkārši apbrīnojami, tiešām wow. Un tad, kad tu nostājies tajā kameras priekšā, tev jau nav variantu. Tu vienkārši savācies, tu smaidi, tu dari savu darbu pie tik ļoti, ļoti nopietni pārbaudījumi dzīvē. Ja kādam ir kaut kas, ko man tagad teikt šajā situācijā par to, ko es izdarīju pareizi vai nepareizi, nu, es pat negribu laikam diskutēt. Man ir tiešām vienalga. Nu, mēs tiešām katrs gluži tā kā tie mūsu pirkstu nospiedumi. Nu, mēs esam pilnīgi atšķirīgi, unikāli, un tur arī mūsu tas sāls. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēkjauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēkjaudu. Šodien man cilvēkjaudā ir Rūta Dvinska. Man Rūta asociējās ar paranormālām darbaspējām, mežonīgu izdomu, ārkārtīgu radošumu. Vispār tu tāds monstrs, tādā monstra vārda vispozitīvākajā nozīmē un ka tikai pozitīvais tajā ir. Un es tāpēc gribu ar Rūtu aprunāties, jo es Rūtu pieliktu. Rūta vienādības zīme cilvēkjauda pārākā pakāpē. Un es ceru, ka tas, ko tu pastāstīsi, man iedos ne tikai tādu foršāku informāciju par tevi pašu, bet īpaši, nu, ko es varu pārņemt un ko kāds no mūsu cilvēku jaudz auditorijas var pārņemt savā dzīvē. Tā, vispēc kārts, vispirms sveiciens. Otrkārt, milzīgs paldies, es visu tevis teikto uztveru kā komplimentu. Vajadzētu gan kā īstenība, bet nu labi, pietiks ar to treškārt, pagaidām. Treškārt, ja man jāiedomies, ko es tev varu šajā visā stāstā iedot, es vispār nestādos priekšā, bet nu labi, ja droši vien mēs katrs raugāmies viens uz otru kaut kā tā. Oi, pirmā lieta... Pavisam citādi kā uz sevi, vai ne? Pirmā lieta tu pat nejojaut, bet... Es reāli gribu to nolādēt to zemciešu dobi. Man nevis skauž, bet man ārkārtīgi iedvesmo tā tava zemciešu dobe. Bet, protams, runa nebūs tikai par zemcietēm. Jā, nē, labi. Tur es tiešām tā kā priecājos. Lepojos. Jo es tagad skatos, man pie mājas ir tāda, es viņu sauc pa pļaņšku, man vīri tāvs kādreiz uztaisīja tur dīķīti, un es vienkārši to dīķīti neieredzu, un es tur gribu milzīgu dobi. Nu, viņš nebūs, tā doba nebūs pārāk liela, bet es viņu gribu aizbērt ar kaudzi, un tad es zinu, tur būs mana ziemciešu dobe, un es ceru, ka es varēšu no tevis pamācīties. Bet, Rūta, tu dari ārkārtīgi daudz lietas kopā, es nespēšu tās visas nosaukt, bet, nu, teiksim, tās, kas ir pievērsušas manu uzmanību. Tātad. Tu esi televīzijas cilvēks, man liekas, ka tā lielākā daļa no mums tevi zina. Tu esi laikaziņu cilvēks un tiešraides cilvēks, jā? Ja? Tā es droši vien arī pati sevi vislabāk zinu. Nu, vismaz to es uzskatu par savu tādu pamatnodarbošanās, lai gan tur brīžiem ir tā, ka jums saliktu visu uz papīru par to, cik daudz, kas manā dzīvē aizņem laiku, kas manā dzīvē rada lielāks ienākums. Un tam līdzīgi tur var pastrīdēties, bet tik un tā laikam par tādu savu galveno darbošanās platformas vienmēr esmu uzskatījusi televīziju. Un tā tas ir jau 13 gadus. Tāpēc, jā,
Kā es saku, teļuks, tā ir mana darbvieta. Beiba no teļuka. Dā, dā, profs jā, no teļuka. Jā, tā kā bija kādreiz bērnībām, visiem gribējās onkuli no Londonas. Es kā Džeks no Londonas likās reiz. Vai plābi. Un tad beiba no teļuka. Un tagad tu esi arī beiba no Rādžiņa. Mhm. Jā, tas gan ir pievienojies tikai šajā gadā darba sarakstu listē. Par ko es esmu ļoti, ļoti priecīga un pateicīga. Un šis ir tas stāsts, kuras, laikam, pirmo reizi varu teikt, ka varbūt manā dzīvē tāda vēlmju izteikšana skaļi ir nostrādājusi pareizā virzienā. Es nezinu, es varbūt arī vienkārši šo gadījumu esmu tā piefiksējis, jo es tiešām ik pa laikam pirms mums piedāvāja pievienoties Star FM DJ pulkam, ik pa laikam kaut kur teicu, ka es ļoti labprāt izmēģināt savus spēkus radio. Un sākās viss ar to, ka man piedāvāja rubriku radio, kur mani noveda mans hobijs, dārs. Tas bija dārza štēles, jā, tas viss sākās ar šo rubriku, kuras nebija ne radio radījuma vadītājs, nekas, ne, nu, teorētiski, jā, bet, nu, šīs rubrikas vadītājs es gāju pie DJ, kas bija Mārs Grigals. Viņa laikā ar uzaicinātu viesi mēs runājām pusstundiņu par dārzu, un tā aizsākās kaut kā, jā, viss tas ceļš man radio, un savukārt manam vīram tas bija aizsācies jau mazliet ātrāk. Viņš runā par sportu radio jau labu laiku. Kurā radio? Arī, Star FM. Jā, mēs esam Star FM balsis. Un jā, un tā vienu dienu, kad tas bija tiešām kā sniegs uz galvas, ļoti tāds patīkams. Sniegs. Laba pika. Un mēs teicām, ok, jā, mēģinam. Un tad jūs atdzirdami kad, kuros laikos? Mēs esam brīvdienās. Mēs, abās mēs, divās? Abās divās, gan sestdien, gan svētdien, no pulksteni 9 līdz 1, bet ne visās, jo mēs esam divi brīvdienu raidījuma vadītāju pāri, mēs un mūsu kolēģi Spuri, Mārtiņš un Kristīna Spuri, kas arī ir precēts pāris, kas tad ar mums kopā dala to darbu grafiku tajās brīvdienās. Un patiesībā, zini, kā bija, kad mums... Kad mēs uzsākām šo darbu, man bija viena draudzene, kur teica, es to pateikšu, kā viņa teica, pa īstam. Pasaka pa īstam. Un kad tad dzers? Un, pirmkārt, man šķiet, ka tas laiks vairs nav tāds, nu tā, tas šis nav vairs aktuāli īpaši. Bet otrkārt, nu var atrast arī tam laiku, tam dēļ, ka mēs esam, kā es saku. Pirmdien, nu jā, tieši tā, mūsu gadījumā pilnīgi mierīgi. Un, nu jā, un tad tā kā mēs esam tie divi pār, tad ir ļoti, ļoti okei. Okay. Mēs varam salāgot un savā starpā sarunāt visu, esam super kolēģiāli, manuprāt, arī savstarpēji, jo iepriekš pirms mums šīs brīvdienas Star FM metrā vadīja Oskars Lepers, mans kolēģis, kurš strādāja 8, ja nemaldos, gadus tiešām katras brīvdienas. Nu, protams, tur bija atvaļinājumi un tam līdzīgi, bet katras brīvdienas. Un bija tādas reizes, kad viņam ir privātā dzīve. Jā, nē, tagad laikam ir, jā. Pārsteidzoši viņš bija iespējas gan sievu, gan bērnu šajā laikā. Bet bija tādas reizes, jā, kad mēs sestdienās, piemēram, esam kaut kādā dārza ballītē pie mums un Oskars 10. Saka, nu jā, nu ka viss... Šī balla ir beigusies, jo rīt ir 9:00, no rīta jāstājas pie mikrofona. Un tagad, un tu tā dari tagad tu? Paldies Dievam, ir bez bildes. Lai gan drīz mums būs arī bilde laikam. Un tagad tu tā dari, tagad jā? Mēs, jā, tagad mēs tā prātīgāk. Es tevis pieteikšanā galīgi aizmirst par to, ka tu strādā kopā ar vīru. Mm-hmm. Tu gan televīzijā strādā. Jūs kaut kādi bez izdomas abi divi. Mēs vispār, mēs arī tur satikāmies un tā, jā, mēs kaut kā... Ā, skaidrs, nu tad tas jau mums liktenī. Kaut kas tur galīgi. tad, televīzijā tu lasi laikaziņas un tavs vīrs? Sporta. Un jums ir vienmēr vienā, tajā pašā Mm-mm. dienā jūs strādājat vai tieši otrādi, kad viens strādā, otrs nestrādā? Mēs īpaši necenšamies strādāt kopā, bet īpaši arī neizvairāmies viens no otra darbā. Tas tā drīzāk mēs salāgojam, nevis drīzāk, bet 100% mēs tos grafikus salāgojam tā, kā ir mūsu departamenta kolēģiem mērti, proti manā gadījumā laikaziņās, kā mēs strādājam kopā ar Kristapu Talbergu un Māru Grigalu vakaros, tad mēs savā starpā saliekam to visu šteli un savukārt sporta džeki tad savā starpā sadala tos vakarus un rītus.
Un mēs tur ar Kasparu īpaši neiespringstam to, lai mēs būtu kopā atsevišķi. Tur tāpat ne tā braukšana kopā sanāk, nekas Kāpēc? Tur nav nekas Kāpēc izdevīgs. Tādēļ, ka iepriekš pa dienu noteikti kādam ir kaut kas cits tur darāms Rīgā, un tā kā mēs nedzīvojam Rīgā, tad, ja tu esi aizbraucis dienu pa dienu, tad tu nebrauks vairs apakaļ. Nu, vienmēr cekot, tur nav tā, kā cilvēkiem šķiet, ka mēs tur... Mēs pat esam darījuši, mēs pat uz rāģiņu dažreiz braucam ar divām mašīnām no rīta, jo pēc tam, šobrīd, piemēram, Jā. Jo pēc tam darbu nesakrīt vai no, uz rīta ziņām, es gan rīta ziņās nestrādāju, bet dažkārt, kad puišiem vajag palīdzīgu roku, tad es vēl aizvien kādu 900 sekundžu rītu paņem, no arī tad mēs dažkārt aizbraucam ar divām mašīnām, ārprātīgi neekonomiski. Jā. Bet life is life. Nā, tad tu vadi dārza raidījumus. Jā. Vēl cits raidījums, jo es jau nemaz visu nevaru zināt. Nu, tu domā tagad, kas aktuāli tur tā. Jā, nē, tad tie ir dārza raidījumi. Ko tā jā vai nē? Nē, nevadu neko citu šobrīd, taču nē. Nē. Bet nu, dažreiz pašai filmē, ne? Jā, padomā dažreiz, ko es Bet daru. Bet tev bija kaut kāda sezona ar dārza raidījumiem. Jā, divas sezonas mums ir aizvadītas ar dārza raidījumiem. Mēs mazliet taustāmies, un šis ir tāds interesants sākuma posms, kā dārs ienāk televīzijā, un dārzam ir vieta televīzijā, lielajā televīzijā. To mēs esam sapratuši, tas ir skaidrs, bet vēl pirmkārt tas skatītājs jāpieradina, mums pašiem jāsaprot, ko un kā labāk. Mums bija pirmā dārza sezona, mēs, man liekas, ka pacēlām to nastu čuču lielāku, kā spējam nest, mēs gribējām tā ļoti ieskrieties, un tā doma bija kolosāla, pie tādiem, es teiktu, rietumu budžetiem būtu super, bet mums platuma grādos mazliet nepaceļam, bet doma bija ļoti labi, mēs taisījām redzījumu par to, kā mēs pārveidojam dārzus, mēs to darījām zverīgā tempā, mēs ieguldījām milzīgu darbu. Un tad tu arī reāli rakies, ja? Es rāku, operators tāpēc, ka arī nebija. Rakās. Jā, operators rak arī šajā sezonā, kad mēs to manu ziemciešu dobu veidojām. Abi operatori, režisori, visi. Šoferis ar droši. Mums nav tāda, tas ir tas, valsts tas budžets nedod, ja? Tas ir sabiedriskajos medijos, komercijas televīzijā, šoferus nevar atļauties. Bet, nu jā, mēs... Vienmēr cekot, tas bija ļoti fans formāts, tikai grūti atrādāms un veidojums, ja mums būtu iespēja, piemēram, tur divus sezonu. Jā, un nogaidīt, kad tur uzplaukst tās magnolijas un sazaļo zāliens, būtu super, mēs varētu pirms un pēc brīnišķīgi parādīt, tā kā tu to redzi visticamāk kaut kādos Austrāļi, tur tajos šovos un tā. Mēs sapratām, ka šis nav tas stāsts, ieguvēji, milzu ieguvēji, ir visi tie, kas tika kā dalībnieki Jā, šajā raidījumā. Kā viņi droši vien pieblatojās jums? Nē, tā vispār nenotika, man tiešām rakstīja ļoti daudz draugu un paziņu. Klau, varbūt mēs, es saku, nē, miļē, mani pie atlases vispār nelaiž. No sākuma es tā kā sapuktojos, man šķita, nu kā, kāpēc es nevaru piedalīties tajā atlases procesā, tur bija vairāk kā 1000 to pieteikumu. Un tad, kad sākās šis viss, varbūt mēs, vai jau Klau, varbūt mēs tur, es domāju, aleluja, mani nepalaida pie viši, jo es vispār, man rokas tīrs. Citādi tev būtu daudz ienaidnieku. Tīri papīri, jā. Bet jā, un tas formāts, to mēs noliekam plauktiņā uz kādu laiku, es domāju, ka kādreiz dzīvē varbūt tam ir... Un tad, kad tās magnolijas ieaugsies un tie zālā jā, esazaļos. Varbūt, ka tam ir kaut kad lemts augšām celties, bet pagaidām ne. Bet tad otrajā sezonā mēs man šķiet uztaustījām jau tādu ļoti labu foršu formātu ar tādiem padomiem un ļoti padomiem tiešām pārbagātu labu. Redījuma formātu, kas pārmaiņas pēc atšķirībā no lielākās daļas, kas šobrīd nonāk vispār televīzijā, nav pirkts formāts, tas tiešām mūsu nu, pašu. Kas tas ir? Tāds radīts. Mēs vienkārši devāmies pirmkārt tā kā it kā nosacīti uz Latvijā tādu atpazīstamu cilvēku, zinām cilvēku dārziem, bet ne tikai. Arī pie profesionāļiem, pie zinātājiem. Un izzinājām katrā redījumā kādu tēmu. Sākām ar sēšanu un tur diedzēšanu un tamlīdzīgi līdz ražas novākšanai un visa tā iekonservēšanai burciņās. Nu jā, tas bija tāds tiešām, man šķiet, forši izdevies. Viņā vēl var ielikt šādus tādus
knifiņus un kaut ko mazliet nu, tādas noskaņu un krāsas kaut kāds tur pavariēt uz nākamo sezonu, bet pa lielam man šeit, ka šis ir labs. Labi iet. Ir jāiet, ir jāaiziet. Un to rāda arī, protams, skatījumi. Un tā, ja televīzijā tam nebija varbūt tas veiksmīgākais laiks, cilvēkam, kuram ir dārs, tas pats parasti sestdienas vakarā ir dārzā, visticamāk, kad redījums bija ētrā. Bet tad visi, teiksim, tādi mazāki klipiņi ar tiem padomiem, kas nonāca internetu vidē, tie gāja uz urrā un labi. Tā, kā, nu, tā es tagad googlēšu, googlēšu un skatīšos, ko jūs tur Jā, redījums... saucās. Kas dārzā bija pirmā sezona, zaļie pirkstiņi bija otrā sezona. Labi, to es noteikti pastīšos. Tu arī esi podcasteris, tagad uz lielas pauzes es tā saprotu ar savu funktieri. Jā, es nevaru sadūšoties. Nu, jā. Tā, visi, es zinu, ka cilvēki jaudz auditorijā ir ļoti daudz funktiera auditorijas, kas ir tava auditorija un kas ir tavi fani, un es esmu daudz redzējis jautājumu. Es zinu, ka tur bija daudz jautājumu, kad būs atkal funktieris, un es viņu saprotu, es esmu pietiekami daudz funktiera epizodes. Bet, zini kā, man tagad, es esmu tādu pārdomas liekšņu. Es ļoti, ļoti gribētu atgriezt vismaz vienu tādu kārtīgi nostrādātu foršu sezonu palaist, tādu tiešām noslīpētu, nevis tā, ka es tādā plūdumā kaut kādā tur tā jā, tā nē, tā rakstu kaut ko, bet es tiešām, teiksim, ierakstu 10 epizodes, tās ir gatavas un jums nodotas klausīšanai. Bet es kaut kā gribu, laikam, zini kā, man dažreiz šķiet, ka man visās dzīves jomās gribas visu laiku to kā to kvalitātes latiņu celt sev, nu, kaut kādu nosprausto, es nezinu, nu, savu iedomāto. Un man gribas arī šajā ziņā, man gribas vēl kaut ko pielikt klāt, man negribas, lai tās turpinās vienkārši kaut kādas tā kā vienkārši sarunas. Tas nebija vienkārši sarunas. Es zinu, ka tas bija arī fēns un cilvēkiem patik, bet man kaut kā, es gribu visu laiku izdomāt jaunu riteni. Un tas ir tas mirklis, kurā es iestrēkstu, jo dažreiz jau nemaz nevajag, dažreiz atkal vajag. Un tu nevar saprast, kas ir tas brīdis, kad tā kā vajag un kad... Kad tā kā ir labi vienkārši turpināt, darīt un pieprasīt. Bet tu viņam esi tam podcastam krustu pārvilkusi? Nē, būs, nebūt, ja? Nē, okay, es gribu kaut kā, jā. Jā, nu cik te jūs ilgi jau jūs tik ilgi gaidāt. Bet zini, te, karš visu iepauzēja manā gadījumā. Es saprotu, jo es zinu, ka tev izdevās, piemēram, atrast brīnišķīgi tā kā to izeju no situācijas un ar podcastu turpināt cilvēkiem palīdzēt arī taisa kara apstākļos un radīt ļoti noderīgu saturu. Man tajā mirklī, man pašai laikam nebija resursu, un esot visu laiku arī tajā ziņu dienestā un tādā ārprātīgā epicentrā tieši tajā informācijas gūzmā. Un jums bija ļoti gūzmā. Smaga informācija. Jā, man, es nevarēju saprast vispār, tā kā, un es sapratu, ka pirmkārt funktieris nav stāsts par karu, ja tas nav tā kā informatīvi izglītojošs kaut kāds tur podcast raidījums, Tas bija pavisam tāds dzīves īsts sarunas. Noslēdzošā arī bija ar manu kolēģi Ivu Varnu, kas dodas strādāt karā, jā, kas dodas karā tieši tā. Un tad viss tad spielika punktiņu. Man šķita, ka nu ir gana, jo visur apkārt jau bija diezgan daudz tās sarunas. Nu jā, tā. Tur es domāju, ka es izdarīju pareizi. Es par tālāko, par tālāko tūru varbūt jau kaut kāds slinku, viņš jau piezogās. Es nezinu, vai tevi var nosaukt par slinku, jo es vēl nebūtu neesmu izskatījusi visu tavu dulo darbošanos, tādā pozitīvā nozīmē dulo. Man liekas, ka dulo. Tas ir tas, kāpēc es vispār turos ar sūdens. Ka tu darbojies? Dzīvē. Nē, tāpēc, ka es esmu slinka. Ā, tāpēc tu vispār nenogalini sevi, tāpēc ja? Es, tāpēc man ir laba tas deva. Tas ir tavs pašsaglabāšanās. Egoismu, pašsaglabāšanās, egoismu un visu sevis mīlestības pietiekam. Tāpēc, ka to visu, tā kā tiešām dzenus priekšmetas ārprātīgākais slinkums, Laura. Es varētu 24/7 kādreiz palikt gultā neko Jā, bet nedarīt. To es pilnībā saprotu, jo tu visu laiku nesies, dāri, darbojies kā traka pozitīvā nozīmē. Tā kā loģiski, ka tur var ne tikai 24/7, es varu ļoti daudz arī atpūsties un neko nedarīt, tikai tāpēc, ka ir jāatjādzās. Bet tad vēl tu pamanījies visam pa virsu, kā traka mesties iekšā Dejo ar zvaigzni šovā, un tu tiešām tur ieliki visu, kas tev bija. Es neredzu, ka tu būtu kaut vai vienu asins lāsīti tur pietaupījusi. Es nesaprotu, kā tu varēji ar visu savu darba slodzi, ar visām ziņām, dārza raidījumu, visu, ko tu kā influenceris Instagrama dari savā tajā laukā vēl,
kā tu varēji tos vēlreiz pastāstīt par tiem treniņiem, cik bieži bija tie treniņi? Zini kā, labi, visi tie darbi un viss kaut kas noteikti tika iepauzēts, kaut kas tur tika atlikts un tam līdzīgi. Tā darba plānošana, saplānošana ar ģimenes dzīves saplānošana, tas bija ja, ļoti, mēs ļoti aizmirsām grūti. Piebilst par to, cik bija taviem bērniem gadu? Šobrīd 6 un 4, nu tad tajā laikā 5 un 3. Jā. Bet tas viss bija ārkārtīgi grūti, bet nu, tas viss tāds menedžments, tā plānošana drīzāk, bet kas attiecas visu to fizisko tā kā darīšanu tiešām tiem treniņiem, viss, tur gan es varu teikt, pilnīgi godīgi, tas vispār nebija normāli. Nu, tas nu, tiešām tad nebija kas normāli. Notika? Es satiku vienā pasākumā hokeja treneru ar tābolu, un viņš man jautā, kā jūs? Man šķiet, ka tieši tas bija laikam šova laiks, vai tikko beidzies, vai tieši šova laiks, nu kaut kas ap to. Un es saku, kā jūs tur un ko? Un viņam tāda interese. Un es saku, treneri, wow, nu pirmkārt, paldies par komplimentu, ka jums interesē, kā mēs tur to visu darām, kā mēs tiekam to galā. Bet es viņam arī teicu, ka jūs kā sportists noteikti ļoti labi saprotat, ka neviens durakses atvainojos netrenējās 7 dienas nedēļā bez izņēmuma. Cik bez mēnešus, nevienas cik brīvdienas. Un kopumā tas sanāca nu, no jūlija līdz augustam, 5 mēnešus kā minimums, varbūt mēs sākam, nu 5,5, teiksim, es nezinu, bet tas sākums, ok, tur mēs tā mazliet saudzīgāk, ja, bet tad uz 5 tiešām 8 stundas, nu beigās tas bija 8-10, nu vidējas 5-6 stundas dienā, 7 dienas nedēļā bez nevienas brīvdienas. Bez nevienas brīvdienas, jo tas vienkārši nebija iespējams, mums nebija kad paņemt brīvdienu. Un tas nav okay. Nu tā, bet tas vienkārši fiziski. Jā, nē, nu kā neviens es. Nu jā, no, bet viens trakākais soģis. Nu jā, nē, izdinējis. Protams. Nē, nu vēl arī mans partners. Nē. Tie joki viņš tiešām, nu. Ja es viņam būtu teikusi, ka zini, viss uz redzēšanos, tad viņš man varbūt teiktu, nu, paņemam šodien brīvu. Bet, kaut gan es domāju, ka nē, mēs bijām divi vaiprātīgi. Bet mēs jau nebijām vienīgi, tieši tas pats bija ar visiem, nu vismaz tiem fināla tā, pāriem noteikti. Cik viņi trenējās? Varbūt jūs tomēr pa maz trenējāties. Ne, es domāju, ka mēs ļoti līdzīgi visi pāri trenējāmies. Nu, tie, kas mēs tur tiešām kūlāmies līdz tam galam, tie, kas mēs trīs tie pāri finālā bijām, mēs trenējāmies ļoti līdzīgi. Un zinu, ka, ja piemēram, es iedzīvojos uzspiestā hematomā zem ribams, braucis otro slimnīcu taisīt rengenu pēc tas viena treniņa. Tas ir kaut kur iekšā ārā, kur tas bija? Tas, asins izplūdums? Jā, asins izplūdums zem ribām, tur kaut kas milzīgs, bet es braucis taisīt rengenu, jo es biju pilnīgi pārliecināta, ka man riba ielūza tajā brīdī, jo tas bija viens tāds, man jau it kā iepriekš jūtu, ka tur tajā cēlienā ir tā nepatīkami. Nu, mazliet kaut kas tur īda. Un tad vienā reizē bija tā, ka tā sajūta tāda, ka tu var vienkārši uzsparties pa sienu stāvus augšā. Ja? No sāpēm, un, jā. No sāpēm, viss. Un, tad, un šit, nu, viss tur ir viss salūzis. Un tad es aizbraucu uz slimnīcu un tā. Un beigās izrādījās, jā, ka tur vienkārši milzīgs asins izplūdums uzspiests viss tur tā, reģina tās nedēļas. Kur dēja tev to sagādāja? Tas bija tango, man šķiet. Tas tango tāds cēliens. Jā, tāds. Jā, un es nocīnījos to, es nav runa par to, ka tur tulznas kājas, viss lupatās. Tas jā, bet nu tādas lielās traumas. Tev vēl bija mugura nobērsta tajā laikmetīgajā. Tas tajā. Bija vienkārši ārprāts, bet tas jau bija pašas beigas. Tā mugura bija, mēs mēģinājām laikmetīgo deju tērpos dienu pirms tiešraides sestdienā turpat paviljonā uz vietas, un mēs nodejojam, un es noģērbi to tērpu, un es nesaprotu, kāpēc tam tērpam tā aizmugura ir tāda, tā kā, nevar saprast, kas tur ir, jo es biju sabirdinājis, matos tur tāds spīdums, lai redzētu, vai tie nostrādās tā kā tiešraidē, un es domāju, varbūt tie tur kaut kā sakrājušies tādā zin čupiņa, nu, es pat nemāku tev izskaidrot. Un pēc tam man Viktors saka, nē, tā mugura visu asiņo, jo, nu, man tur, es jau tā neesmu tas taukainākais cilvēks, tajā brīdī man šķiet, man vispār viss bija tiešām, nu, tur bija tikai kalnāt, lai gan es ēdu, Laura vienkārši zvērīgi un lielākoties visu neveselīgu un taukainu un neļainu un krējumu un mainēs, bet, nu jā, un tad katru reizi veļoties tos kulinīšus, man tie muguras skriemelīši driktā forši pa tad to tev zemi. Tev mugurkaulā bija tas uz mugurkaulu, nu jā, un tur bija izbersts vienkārši caurums, un zin kā, un tad tu zini, un tu pat, ja domāju, tu esi jau tik tālu, tā kā, tai visā
ka tu jau vairs nejūti, ka tev asiņo mugurā caurums ir vienkārši. Un tad es tiešraidē, pirms tās tiešraides, es zinu, ka tā, ka mums bija tiešraides mēģinājums, un man bija dienā divi tie mēģi. Ar kamerām, tad es dejoju ar plāksteri, lai es nesasmērētu to tērpu. To tērpu. Bet tad tiešraidē nē, jo tas tērps ir tāds caurspīdīgs, tur varēja redzēt to plāksteri cauri, un tad mēs nolēmām, kā būs, nu lai asiņos, iet, nu, tad asiņos. Lai asiņo, tad jau viss tas ir beigas. Un, bet zin kā, tā katru reizi tā sajūta, ka tu jau zini, tu līdz pēc šīs soļa nāks tas solis uz atpakaļ, un es metīšu to kūleni, un tu zini, tas ir tā kā, ja domāju, ka tev, piemēram, sāp, un tev ir pušums, jā. Un tu ņem un viņā vēl urķējies, un tu jau pats sevi tajā kūlenī met, un tu skaidri zini, tu jau tā kā saņemies sažmienas tās acis, un tiešādē, protams, tajā adrenalīnā neman tur sāpēja nekas tur, pēc tam vienalga kaut vai šujiet, ja? bet nu, taisa mēģinājumos katreiz, tu zini, tūlīt būs. Jā, un tad tavi ceļi vēl tev bija kaut kāds tur... Tas bija vistrākākais patiesībā. Pareizi, labi, ka tu atgādināji, es biju vispareizi. Jo es vienkārši biju tajā brīdī, ka es pie tevis aizbraucu uz mēģinājumu, un man tā, starp citu man celim. Jā, man bija tas mikrolūzums celī, bet to es... Stresa lūzums. Stresa, jā, kaut kāds tur. Jā, bija tā, ka... Tas bija džaiva nedēļā, un tur bija viena tāda kustība, kur es līdu Viktoram starp kājām, tā kā cauri ar kājām pa priekšu, un loģiski, ka to, ko viņš man mācīja, kā būtu pareizi jādara, es nu, tā kā darīju, kā man tajā brīdī šita vieglāk, bet ja es būtu darījis tā, kā Viktors sacīja, tad man šī trauma visticamāk nebūtu. Bet es nu, kaut kā visu laiku, labi būs, zin kā, ja tu neesi tā pieredze par sevi ilgtermiņā vispār tādā, nu, sportiskā un tāda fiziskā sagatavotīgā domāt, tad tu eji uz tādu ātru rezultātu un nepadomā par šīm lietām. Nu, lūk, un tad es nu, sāku just, un arī, ka tas celis tā, nu, tur kriukt katru reizi, un mēs mēģinājām to kustību ārkārtīgi daudz, un mēs vispār, nu, es atgādināšu, mēģinājām par daudz, tāpēc... tur nebija varianti. Tāpēc, nu, jā, vienā brīdī sāk just, ka, nu, paliek riktīgi dulli. Un, bet kaut kā, ok, nu labi, sāp, mēs nodējām to džaivu, un tad, nu jā, un tad mēs to deju nolikām mierā līdz par finālam. Finālā mēs atkal dejojām džaivu, un tad zakal sāk bišķi to celi just. Bet tik līdz mēs pārstājām dejot, zin kā viņš bišķi tā kā atlaiž tas ceļgals. Nu es jūtu un tā, bet vairs nav tās kustības, līdz ar ko viņš netiek tāds traumēts tur nepārtraukti. Un manam tētim bija pieraksts uz magnetisko rezonansi, bet viņš bija ticis kaut kur citur jau tā kā ātrāk, un viņš man saka, nu labi, nu aizēre, ka manā vietā, lai neaiziet vējā tas pieraksts. Un es domāju, labi, nu, pirmkārt, es aizmigu tajā magnetiskajā rezonansē, nu, kas ir bijis uz šo pārbaudi, jā, tas ir tā kā, ne, nu, tas ir tā kā gulēt, principā, uz motorzāļa, nu, tā, bet, nu, labi, es zinu, ka ir cita arī aizmiguši, vienkārši domāju tajā mirklī par savu nogurumu pakāpi, ja, par to, ka es mierīgs izmantoju tās 40 minūtes, vienkārši svētlaimīgi guļot, un paiet kaut kāds tas brītiņš, un es saņemu to izrakstu. Bet es jau tajā mirklī, es jau par to cilvēks nedomāju, jo tad jau ir pieslēgusies vai tā hemptoma vai vēl kaut kā, vai asiņaina muguru vai kaut kas cits. Un pēkšņi es atveru to ēpastu vai ko, un skatos un vienkārši tur ir rakstīts, ka man ir bijis tas stresa lūzums ceļgalā. Es vai jop, cik, nu jā, bļodiņā kaut kā tur, un tas viss. Bet tur arī neko nedara pie šādiem apstākļiem. Un man tajā mirklī man cilvēki arī kaut kas tur jautāja, nu, un tu biji pie ārsta, es saku, jā, un ko lai es viņam saku, es aiziešu pie ārsta un teikšu, jā, ziniet kā, tagad vēl mēnesi es kā vaiprātīga padejošu, un tad mēģināsim tik galā, es saku, nu, nē, man ir kauns iet un vispār mediķim stāstīt, ko es daru ar savu ķermeni šobrīd, līdz ar ko, nē, es neesmu bijusi okay, pie ārsta. Te nedrīkst nepajautāt, priekš kam tu to darīji? Man ļoti patīk dejot. Man tiešām ļoti patīk. Bet tu katru reizi palēkdamās gāji uz visiem treniņiem.
Es gāju arī raudādama un tev tik ļoti patīk, ka tu gāji raudādama no laimes. Oi, bāds, beidzot. Bet zini, ka tās tiešaidas laikam tā kā visu dienas beigās tiešām atsvēra. Jo vispār dalība šovā Dejo ar zvaigzni man kā mazai meitenē, kas skatījās pirmās tās sezonas, noteikti bija sapnis. Un tad, kad bija skaidrs, ka gatavojoties 25 gadu jubilejas sezonai TV3 atgriezīs šo šovu, un man zvanīja producenta, ka šo šovu veidos, es atceros mirkli dienu, es tajā brīdī filmēju to dārzraidījumu, ka viņi man zvanīja, un es atceros to brīdi un vietu un viskais bulduru dārzkopības tehniku, es siltumnīcā stāvu un vienkārši saku viņai klausulē, ko nopietni? Un viņa saka, nu jā, man jau šķita, ka tu būs priecīga, un es biju tiešām ārkārtīgi priecīga, un nevar teikt, ka es tā kā ļoti utopiski gaidīju, ka tas viss būs tāds rožains un tāds ar viegls un tā nebija. Es ļoti labi rēķināju, es biju dzirdējusi arī no iepriekšējā sezonu, piemēram, tur darbalībniekiem, un tā man galgalā partneris arī bija iepriekš piedalījies un arī uzvarēja šajā šovā. Viņš ļoti labi zināja, ko nozīmē no pirmās līdz pēdējai dienai tajā projektā būt, un arī viņš man daudz stāstīja un gatavoja tam, kā tas būs, un tam līdzīgi, un fiziski varbūt ok, es protams, nerēķinājos ar nu, tādu ārprātu, bet nu jā, nu, ne, nu labi, nu tik trak varbūt ar negaidību, bet nu okay, es kaut kā tam adaptējos, bet man laikam tāds lielāks trieciens bija tas, ko tas prasa psiholoģiski un emocionāli, jo tas nebija tas, kam es tā kā, par ko es biju padomājusi. Un ko tas prasa psiholoģiski un emocionāli? Un daudz. Nu, tieši kā tas prasa. Tas bija tā, nu, visticamāk, ka tas ir mans tāds dzīves, nu, lielākais tāds psihoemocionālais treniņš. Grūtākais. Nu, varbūt labi, domā, okay, bērna piedzimšana. Nu, pirmā bērna ienākšana ģimene arī nav nekas rožains tādā ziņā. Nu. Bet tiešām tas nebija pats grūtākais, ko tu dzīvē esi darījusi? Psiholoģiski, emocionāli, jā. Nu, bija laikam, jo, jā, nu, bija. Tas bija. Un kāpēc? Nu tur bija daudzu dažādu apstākļu sakritība. Pirmkārt, vēlreiz atgādināšu strādāt šādā režīmā 7 dienas nedēļā pa 6-8 dienām, nebet stundām dienā fiziski visu laiku. Nu, tas ir sports. Šī idejas māksla ir drīzāk sports, un neviens sportis šādā veidā netrenējās, neviens sevi nedzen tā kapā vienkārši uzreiz taisno, arī uz medaļējot, ne. Bet mēs tā darījām, tad tas fiziskais, protams, dod ritīgi par sevi just, un tu vairs nespēji arī, manuprāt, tajā mirklī tā skaidri domāt, es ārkārtīgi noguris. Piekuzis gan fiziski, gan arī, nu, emocionāli, tu esi noguris vienkārši. Katra tā tiešraide, protams, arī prasa, nu, es iedomājos, teiksim, labi, es esmu cilvēks, kas nāk no televīzijas vidus, un man tās tiešraides ir labi patīk, un tā, bet, nu, es līdz šim tiešraides nekad nebiju arī dejojusi, arī tas ir ties, plus vēl tu tiec pakļauts visu laiku tādai nu, tai vērtēšanai, kas gan man... Gan žūrija vērtē, gan skatītājs. Gan skatītājs. Un, zikā, man laikam vispār, es neesmu tas, kurš ļoti priecājas, ka man vērtē. Ja negatīvi novērtē īpaši. Nu, jā. Ja nepietiekam pozitīvi. Jā, gan tas, gan vispār tā apziņa, ka tu tūdaļ darīsi kaut ko un tiksi vērtēts. Lai arī tu zini, ka tu vari tā kā labi, bet, nu jā, man nepatīk tā sajūta, ka tu tiec vērtēts. Bet, protams, es zināju, uz ko es parakstos, viss kārtībā es pieņemu spēles noteikumus. Un tad mūsu savstarpējās attiecības ar manu partneri, kas bija milzīgs izaicinājums tā iemesla dēļ, ka jā, mēs varējām izvēlēties partnerus sākoties šovam. Mums nebija tā, ka mums pateica, reku pirmajā treniņā satiks ir Rūta, Viktors, jūs tagad dejosiet kopā. Un nav, jā. Jā, tā nebija, protams, mēs satikāmies pirms tam, mm-hmm. Mums bija tā iespēja satikties deju zālē, pamēģināt Viktoram pārbaudīt, ko es vispār spēju, jo arī viņš piedalījās šovā, viņš to ir pateicis, ka viņš šovā piedalījās tikai un vienīgi tā iemesla dēļ, ka viņš zināja, ka viņam būs laba partneri un tā, jo viņam atšķirībā no varbūt citiem arī dejotājiem, kas piedalījās šovā, viņam bija tāda visbagātīgākā pieredze
gan dzīves, gan deju. Un šeit, nu, ka viņam vairs nav vēlmes kaut ko tur pirmkārt pierādīt ārkārtīgi, un otrkārt arī, nu, dzīt sevi tur ārprātā. Nu, arī tādā fiziskā ziņā, un šeit, ka, ja viņam būtu, piemēram, iedot dāmu, kas ir grūtāk cilājama, teiksim, jā, nekā mani 50 kg, šeit, nu, es stipri domātu, jo, nu, kam tas vajadzīgs manā vecumā. Bet, nu, tā tad mēs satikāmies, mēs zinājām, kas ir kas, it kā, no tā satiekoties. Un mēs abi div tam piekritām. Apusēja piekrišana tam tika dota, tur neviens netika tā kā piespiedu kārtā, jā, vai pierunāts, vai kā citādi. Un tā, bet turpmāk tu veido tās attiecības ar cilvēku, ar kuru tu jau neesi izvēlējies tā, nu, būt. Nevis, ka jūs abi sanācāt kopā un sarunājāt. Nu jā, nu, tas ir viens tas vai ir otrs, piemēram, kaut kā jau tā, tomēr dzīvē tās attiecības veidojas vairāk vai mazāk, nu, bišķi dabīgāk, mm-hmm. līdz tu kļūsti par tādiem fēniem draugiem vai labiem paziņām vai kā citādāk. Tu, nu, tas nav šādi. Nu, un, protams, var paveikties un būt, nu, tā, ka klikšķ super, un jūs pēc tam tiešām uz mūžu esat labākie draugi, ja tur, un turpmāk arī Ziemassvētkus ar ģimenēm svinat kopā. Mums vienkārši, nu, šis nebija pirmkārt tas gadījums, un otrkārt ejot laikam, tā kā esot kopā visu laiku tajā deju zālē tik ārkārtīgi intensīvi. Izlīda ārā izlīda viss. Nu, tur pilnīgi viss, tur nebija neviena mazākā sariņa, kas paliktu iekš mums, nu, nē, mēs... Mēs tiešām tā kā parādījām savu tādu emociju un visu citu buķet, nu, pilnā krāšņumā. Es domāju, viņš redzēja mani tā, nu, pamatīgi, un es tieši tāpat viņu, un mēs abi bijām un esam, nu, visai tādi spēcīgi, lai arī es uzskatu pati, piemēram, sevi vienmēr uzskatīs par tādu, kas ļoti viegli tā kā atrod kopīgu valodu ar visiem, es varu komunicēt ar visiem tamlīdzīgi, bet jā, es tagad varu pilnīgi droši pateikt, ka tas ir līdz brīdim, nu, līdz tādam zināmam brīdim, kad tu jūti vai saproti, nu, ka ar šo nebūs pa ceļam, tev nevajag, un man liekas, ka tu, nu, man jau vairs nav arī tur 16 vai jauni klases biedri, zin kā, ar kuriem jāizveido attiecības. Ja es esmu pieaudzis cilvēks, un ja es redzu, ka nebūs, nu, es pagriežos un aizēju, nu, priekš kam. Jā, bet šeit tev 5 mēneši, 6 līdz 8 stundas. Zin, cik reizes mēs pagriezāmies un aizgājām līdz, nezinu, balkoniņam tur valdās, kurā mēs dejojām, nu, vai kaut kā tā, ja tu nekur tālāk neaiziesi. Un tās situācijas bija dulas, un man ir tā kā ļaudz prasījušas pēc tam, nu, kad es ik pa laikam tā kā padalos ar šo, ka, nu, bija grūti, nu, saka, nu, kas tad tur bija tik grūts, jo no malas jau izskatījās visi forši. Tas ir pirmkārt labi, ka no malas izskatījās visi forši, tam tā arī bija jābūt, un man liekas ļoti svarīgi tomēr piezīmēt, ka mēs strīdējās pilnīgi visi šajā šovā iesaistītie pāris, domāju, bez izņēmumiem. Jums tur psihoterapeitu nepiedāvājās? Vajadzēja, bet nē. Bet mēs arī strīdējāmies... Tad nebūtu laika trenēties. Jā, mēs strīdējāmies traki, bet ļoti cieņpilni. Tas ir tas, kas man šķiet raksturoja tā kā mūsu ar Viktoru tās to pāri un tās mūsu attiecības, ka mēs tiešām varējām riķīgi ar tādiem sakostiem zoviem citreiz un tā, bet mēs nekad laikam nepārkāpām tās sarkanās līnijas, mēs neaizvainojām. Nu, tur, nu, arī mēs vienmēr izrunājām visu, ne viņš, ne es, mēs nebrāvām viens uz otru, tur, piemēram, kaut kādiem rupjiem vārdiem, vai, nu, kaut ko tādu, zini, tādu riktīgi riebīgi, nu, tādas, jo es dzirdēju vienkārši arī citi arī strīdējās, un es negribu. Tā kā, es tev neprasīšu, teik, labāki, es tev neprasīšu, nekā kurš citi vai kaut kas tamlīdzīgs, bet tas bija tas, ko es tā kā tiešām novērtēju, jo bija mirkļi, kad man gribējās vienkārši pārmest pār to balkonu maliņu, kur mēs trenējamies tajā zālē, man gribējās viņam tiešām vienkārši iemokt pļauku, bet es vienkārši, nu, mēs līdz tam mēs netikām. Mēs, nu, kaut kā, nu, nu jā, es sacīju par to, ka cilvēki prasa, kas tur tāds bija, bija tāda situācija, piemēram, mēs paši pēc tam smējāmies, ka Valši bija mūsu štele. Katru ceturto nedēļu sanāca šovā, ka mēs dejam Valsi 4., 8. un 12.
Un katrs, pirmais bija lēnais valsts, tad bija vīnas valsts, un finālā uz to 12. Nedēļa arī mums bija vīnas valsts, vai ko tā atsanāt, 12. vai 13. cik mums bija tur tā redzība. Un katru reizi mēs tā sakasījāmies tieši tie valsts. Man vispār valsts vienkārši, ja tu man jautājumi, liekas, ka es redzu nekad dzīvē, es nedējot valsti. Man tiešām, nu, tā nav mana dēja. Un pēc visiem šiem strīdiem vēl jo vairāk, jo nu, es esmu par tad drebeli, man liekas, pa strauju, un tur vajag tik ļoti līgni un plūstoši un visu, man nav laika šit, zin kā, nu. Un tad bija tā, ka tajā ceturtajā nedēļā man bija tāda ļoti skaista balta kleita ar tādām spalvām visu, un man visas mazās meitenes, tur pēc tam Instagramā visas mammas rakstīja, ka es viņu elks tur princese, un tam līdzīgi es domāju, ja jūs zināt, ko šitā princese ir tiku tur aizkadrā ir izstrādājusi. Jo kaut kā, nu, tur tāda situācija bija tik duma, mēs sastājāmies, mēs katru reizi pirms tiešēdas sākuma sastājāmies visi aplītī, sadevāmies rokās, un tad Viola Bramo, kas bija tā kā deju producents šova, mūs uzrunāja un tur un novēlēja veiksmes un pep talk, ja? Nu jā, tāds, nu, tieši tā. Un tad... Un tajā mirklī man nāca blakus nostāties kašers vai kas, un es iedevu roku, un Viktoram pēkšņi šķita, ka tad es drīzāk došu roku kašeram nekā viņam. Nu, vienmēr sakot, tur bija tāda drāma, no nekā, bet, nu, zini, kāpēc, tāpēc, ka tas viss bija pilējis jau tos mēnešus iepriekš. Nu, tas nebija no jūs nekā. Jūs jau bija visi nervu gal protams, protams. Un tajā mirklī, un es vēl kaut ko viņam tur uzbrēcu, un viņš Es neatceros, ko viņš pagasti atcerēšas, ko viņš man pateica. Tu vari, bet tu varēsi, nu mēs jau esam tā kā sastrīdējušies, tas aplīts ir beidzies, mums ir jādejo vai nu pirmajiem, Paga, vai pirmajiem laikam un aiziet reklāma. Un jūs peptok laikā vēl esat sakašķējušies? Mēs kasamies, un tagad beidzās tas peptok, tas aplīts, un mēs aizējam nostāties maliņā, abi divi turpinam kasīties, un tulīt ies reklāma. Un reklāmas laikā mums ir jāaiziet jau, jānostājās uz savām izejas pozīcijām, jo mēs esam pirmie, kas, man liekas, tajā reizē dejoja vai otrie. Un viņš man saka, bet tu varēsi pasmaidīt. Nu, tā dusīt, un es viņam caur zobiem, es noteikšu, kā es atbildēju tieši. Un tāds, es tā pasmaidīšu, ka tu apģirsīsies. Un viņš, tev tagad liekas rēcīgi, man tajā brīdī es to zobs kodu, lai es viņam tās spalvs vienkārši tur viss neiegāst par to galvu. Un viņš tā apvainojas. Viņu vispār, nu, Viktors ir tāds vīrietis, kur ļoti aizvaino šādas, nu, tā kā lietas. Nu, kad es esmu, piemēram, uzmetus viņam vienā treniņā arī vidējo pirkstu. Nu, un viņš tā apvainojās, ka mēs tur trīs dienas knapi tur tikām galā. Nu, tā. Un es to ļoti labi varu saprast, tā kā, ka mums pilnīgi dažādas uztveres par šo ir, man liekas, tur var mētāties, cik es gribu, piemēram. Ja tur, mani tas neaizskat. Man tu varētu rādīt no rīta ļoti dažādi, un es to pilnībā pieņem, tas ir normāli, un viņš, viņam bija visas tiesības ir pieklājīgi cilvēki par tieši mums. Tā, tieši tā. Labāk audzināt. Tieši tā. Tas nav pārmetums mamām. Nē, tas ir, ne, tā, tas ir arī pateicis. Mēs pašas izlaidāmies. Dēju pasaulē, kurā viņš ir un viss, un tur viņam patīk tāds smalks, nu tiešām tās zāles. Es domāju, tas nav pārmetums mūsu mamām. Jā, nē. Nē, tētiem. Nu, nē, vienam. Bet tiešām, nu jā, bija tāds šāds reizes, un man likās, nu tagad tā. Un es redzu, ka tajā brīdī, kad es viņam pateicu par to smaidīšanu, viņš vienkārši pagriežās un aiziet. Un zin kā, mēs esam pazīstami tajā mirklī kaut kādus, nu, trīs mēnešus, divus kaut kādus mēnešus, un... Ja tas būtu, piemēram, kāds man tūs cilvēks, nu, kāds draugs, ģimenes loceklis, kā, es tagad zinātu, kā šo situāciju izrulēt. Ja, nu, es varētu aiziet un pateikt, kas ir jāpasaka vai izdarīgs jāizdara, nu, zin kā, nu, un mēs esam nolīdzinājuši šo. Bet man tas... Tev nav tās informācijas? Man nav. Man ir cilvēks, kuru es pazīstu divus mēnešus. Mēs esam pirmo reizi dzīvē šādā situācijā. Tiešai atsāks tieši pēc divām, nu, pusotras minūtes. Un viņš ir aizgājis. Sauc uz skatuves, un viņš ir pagriezies un aizgājis. Un es tur tagad stāvu un domāju, ok, tā. Ko mēs rakstījām? Kas bija tajā līgumā, ko mēs parakstījām? Cik jums būs soda naudu jāmaksā? Vai viņam ir iespēja vispār neuznākt uz tā laukumu? Es domāju par to tajā brīdī, protams. Un kaut kā, zikā, mēs uzgājām, mēs ļoti labi nodojojām to valsi.
Cik tu dabūji? Smaidījām, skaisti nodejojām. Bija normāls atzīmes, es neatceros, cik mēs dabūjām. Tur nebija visi desmit. Jā. Nu labi, nu, jā. Labi, smuki nodejojāt. Jā, labi nodejojām. Un, jā, un visiem ļoti patika tā princeša, tā kleitiņa un viss, un tā skaistā baltā nevainīgā princīta. Un tā. Un, kuru citēs līdz mūža beigām. Jā, un tā, un kaut kā, un zini, kad mēs izrunājāmies un salīgām nākamajā dienā, pirmdienā treniņā. Jo bija citi pāri, kur nevis neatnāca uz skatuves, bet neatnāca uz treniņu nākamā dienā, kad tu sēdi un pēc šitādiem strīdiem sēdi un domā, būs vai nebūs, un būs nebija, vai nebūs. Jā. Nebija, bet pēc tam jau tur arī viss nolīdzinājās. Un tā. Bet, nu jā, un tad... Mēs satikāmies nākamajā dienā, pirmdienā treniņā, un es atvainojos, un viņš izstāstīja, tā kā, kāpēc viņš ir tik ļoti aizvainots visu. Un tā, un visu atkal ļoti tiešām tā kā cieņpilni, un tā, nu, atrisinājām. Un tas bija, tā bija tāda pirmā epizodīte, ko es nosauktu vēl par samērā ziediņiem, un tad tas aizskalēja vienkārši. Un tā mēs kūlāmies tam visam cauri, un zikai, tu esi tiešām salikts, nu, mēs bijām ārkārtīgi atšķirīgi daudzās ziņās, ļoti daudzās ziņās arī sadarīgi, jo īpaši, piemēram, uz deju grīdas mums... Un orientēt mums tieši, uz rezultātu totāli. Ne, jā, un galvenu dienas beigās tas tieši tāpat kā jebkurā savienībā, vai tas ir darba attiecībās, vai tā ir ģimene, vai kur citur. Ja jums ir mērķis skaidrs, ja mums ir zināms mērķis, un mēs uz to ejam, ja, citējot klasiķi, tad tu vari visu ko pārvarēt. Un es domāju, ka mums tieši tas arī bija tas mūsu tāds motīvs, kas mūs ed uz priekšu. Un vēl tas, ka nu jā, mēs nebijām varbūt tur tādi ļoti ārkārtīgi ambiciozi, varbūt jauni cilvēki mums jau bija tur tomēr kaut kas bagāžiņā un... Nu jā, bet nu, tu jau zini, nu bija traki. Un tu man pati teici, tu nevari uzkrāmēt savam partnerim visas savas kaut kādas tās insecurity, nu tā kā tos savus sakrātās. Kompleksus, jā. Un tā viņš nav par to atbildīgs, un tad jā, man nācās ļoti daudz sevi tiešām laust, pārdomāt, apdomāt un... Un mainīties, es domāju, ka noteikti arī mainīties. Nu tā, nu kļūt, es pilnīgi droši zinu, ka es kļūstu daudz iejūtīgāk, empātiskāk, saprotošāk un tā tālāk šajā laikā. Noteikti, es vairs nekad droši vien tās situācijas, nu jā, kamēr tu ne, nu, jā, neskatu vīru pirmkārt no cepures. Un tā, un otrkārt arī situācijas, ne. Bet tu reāli gāji uz pilnu banku. Jā, tu atdevi visu, kas tev bija. Nu, tur nebija. Man šajā gadījumā nebija vispār tā kā B plāna. Kad vienkārši tev uz to mērķis bija, ir jāuzvar. Ir jāizdara viss, lai uzvarētu. Nē, ir jāizdara viss, jāuzvar, man bija jātiek līdz galam. Nu, līdz finālam, tu domā. Es gribēju nodejot visas dejas, jā, un tikt līdz beigām. Un tā ir mana lieta, man gribējās, tā kā, lai mani tajā dejā arī ieraug. Un tas ļoti daudz, ko arī mainīja, deva un palīdzēja. Nu, nepalīdzēja varbūt, bet tiešām, tā kā, deva man... Man šķiet, tādā arī citu cilvēku uztverē par mani pavērās pavisam kā kaut kāds cits stāsts, jo, nu, ja tu līdz šim zini, teiksim, to... Es atceros, ka mēs ar tevi runājām. Jā, nu, tad tā ir, nu, tas ir galīgi, nu, tik tīnī tainī tā daļiņa manis. Nu, tur tiešām ārkārtīgi maz, bet tas arī ir mans. Tad tā savukārt tā deja un viss šis, un tas, kā es varēju būt tā skatūs, tas ļoti daudz no manis. Un man laikam bija svarīgi to savu stāstu šādu izstāstīt. Man bija svarīgi parādīt šo manu daļu. Tad, kad mums ar tevi bija pirmo reizi live saruna Instagramā, es atceros, ka tu teici, ka viena daļa, kas tev tracina, ir, ka cilvēki tev mēģina pierakstīt, ka visi tavi sasniegumi vai dzīves vieglums vai vēl kaut kas ir pateicoties tam, ka vecāki tev visu ir nolikuši gatavu. Jā. Ir šāds narratīvs bijis, tas tik ļoti ir aizmirsies. Jau. Jā, bet tad sanāk, ka tas šajā reizē, nu, tur, bet vecāki tev atbalstīja joprojām ar bērnu pieskatīšanu. Protams. Kāds tev droši vien iemet sejā kaut ko tādu? Tas viss, vispār, vēl aizvien, nē, man neko paldies, varbūt iemetas, nezinu, tajā visā vaiprā tāpat nepamanīja. Un mēs, starp citu, arī bijām ar Viktoru arī līdz galam vienīgie,
kuri vēl visā šajā jazgā dīloja ar ģimenes stāstu, nu, jo gan viņam, gan man ir bērni. Paga pārējiem nav bērni, kas piedalījās? Tie, kas finālā nē, bija? Nē, tie, kas mēs bijām, jā, finālā. Nē, bija, protams, tur tad tev bērniem 3 un 5 un Viktora? Viktora puikam vecākajam tajā brīdī jau bija 11-12, mm-hmm. vajadzos kļūdīties un mazajam bišķi pārgadiņam pusotrs. Mm-hmm. Un tad nu, jūsu partneriem ir dzīve, vai ne? Protams, un labi, Viktora sieva vēl varbūt citādāk, jo viņa pati ir dejotāja un viņi ir partneri un viņi bija izgājuši visam cauri jau vienu reizi mm-hmm. iepriekš, kad Viktors piedalījās šovā un viņi jau apmēram zināja, ar ko rēķināties, bet es vispār apbrīnoju arī Olgu tādā ziņā, ka viņa zināja, tieši tā viņa zināja, ar ko rēķināties un viņai mājās ir mazs bērns un viņa tomēr piekrita, man liekas, tā ir tāda milzīga arī nu, mīlestība droši vien visticamāk, kas ļauj tev uz partnerim. Darbu, jā, ne tikai nu, uz kā, vīru. Jā, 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 tā kā, liekas, tur cepur nost un tā. Bet, nu, piemēram, manā pusē, jo droši vien ģimene, ja es varbūt varēju kaut mazliet nojaust, ko tas nozīmēs, tad es domāju, ka man lielākā daļa ģimenes tā īpaši nereiņājās, ka tas būs tik ārprātīgi drag, bet es zinu, ka arī viņiem, visiem kā vienam, un tas nebūtu iespējams, ja tas būtu citādāk, viņiem bija ļoti svarīgi. Atbalstīt tevi. Jā, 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 jā. Un visi bija tikai un vienīgi priecīgi. Nevienu mirkli es neatceros tādu, ka kāds būtu kaut ko pateicis, ka nu zini ko, laiks tā kā prasties un atvilkties mājās. nu tā, nevienu mirkli. Tas ir fenomenāli. Bet es visu Lauru dzīvē esmu varējis izdarīt tikai tāpēc, ka man ir tā mana cilts. Nu, visu, tas nav tikai stāsts par šovu, par visu pārējo, un tas 100 reizes esmu teikusi, ka esmu milzīgi par to pateicīgi, bet no otras puses arī, protams, nejūtos par to, nu, kādam tā kā parādā vai atbildīgi, tā ir mana, tā ir bijis visu mūsu ģimenes izvēle, bet es to novērtēju tā, kad, nu, kosmosā, jo, jā, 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 tā Rūta. Mūsu dzīvošana viensētā un viss tas taču ir vispār kaut kāds ārprāts. Bet, Kāpēc ārprāts? Nē, nu es domāju tādā ziņā. Nu, neierasti citiem. Jā, pilnīgi neierasti. Tas viss arī dižām ir kaut kādā brīdī droši vien ārprāts, bet tas tikai tāpēc visa mana dzīve griežas. Kā jūs panācāt to, ka jūs bijāt tik sirsnīgi viens pret otru paši dejotāji, jo nu, bieži vien jau tas, ko meklē vai arī kas notiek, ir kaut kādas tās intrigas, ir, ka viens otram nepatīk un tad reizēm tiem, kas mēs kā sekojām līdzi, nu labi, es nevarēju redzēt televīziju, es vienkārši nedzīvoju Latvijā, man nav tam pieejas, bet nu no tā, kas izskatījās, jūs tiešām bijāt garlaicīgi, forši. Nē, garlaicīgi. Es pat nedomāju, ka vienkārši pārsteidzoši. Zinām, man šķiet, ka mainās laiks un mainās arī tāda, nu, vispār tāda arī televīzijas šovu būšana un tam līdzīgi. Un jūs necīnījāties par miljonu? Mēs necīnījāmies par miljonu, bet mēs cīnījāmies par tādu normālu naudas, un tur nebija kaut kas diezgan okay. Es nezinu nekādu. Jā, ko jūs dabūjāt? 5, 10, 15. Es neatceros to naudas balvu, ja godīgi. Bet bija okay. Es atceros tādu sajūtu, ka, oh, jā, šis ir okay. Mēs par uzzinājām par to naudas balvu kaut kad šovu vidū vai jau uz beigām. To tad dabūja tikai uzvarētājiem? Jā. Jā, to dabūja uzvarētāji, jo, bet man liekas, mēs tā kā piekrītot dalībai vispār nezinājām, kāda būs balva. Man šķiet. Citādi trenētos vēl 12 stundas dienā. Jā, tie to tie. Bet es domāju, ka kādreiz tiešām televīzijas šovi tā tika veidoti. Bija daudz vairāk šo intrigu, bija daudz vairāk mākslīgi radītu šādu intrigu un stāstu, aizkulišu stāstu. Varbūt jau arī, ka tās gan sabiedrības uztver, gan pieprasījums, tas skatītāja pieprasījums pēc kaut kā tāda bija daudz lielāk, nu pilnīgi citādāk. Tas viss tapa pilnīgi citādāk. Tas šis bija BBC formāts, kas neko tādu nepaģērta. Nu, vispār nav šādas pieskaņas tur. Un turklāt, ko varēja šova sākumā ļoti, ļoti labi tā kā sajust un izlasīt, dzirdēt un tamlīdzīgi bija tas skatītāja sašutums, ka kāpēc tad tur tagad ir aizgājuši kaut kādi cilvēki, nu tie, kas nav tā kā profesionāli dejotāji, bet ir tie partneri, ja, kāpēc viņi ir aizgājuši tādi, kas jau tur, nu, māk dejot, nu, piemēram, kas attiec uz mani, Jāni, vai tur arī Maksims ļoti labi kustās, un tā, kur tad tur jau nav nekā interesanta, bet
tas stāsts par to, ka tur aiziet kaut kāds pilnīgs lāmzaks, par kuru var tagad 12 nedēļas visi ņirgāties, tas viss ir tā kā tur kaut kur aizvēsturē, sen vairs nē. Paskatieties Amerikā, jā, nu tieši tā, piemēram, to pašu arī vai Britiem, to BBC formātu, tas ir tas, nevis Dancing with the Stars, but So You Think You Can Dance. Nu, pilnīgi cits formāts. Tiešām tiek sabiedrībā zinām cilvēki meklēti tādi, kuri vairāk vai mazāk prot kustēties, un tad tiek veidoti iespaidīgi šovi ar brīnišķīgu sniegumu un augstu to dejas kvalitāti, bet tas nenozīmē, ka mēs esam tur profesionāli dejotāji bijuši. Nē, mēs arī esam tiešām absolūti nedejotāji. Un, nu, manā gadījumā, piemēram, tas, kas bija dejojis tautas dejas, ļoti daudzos brīžos tieši pretēji iegriez, nevis palīdzēja. Bet nu jā, nu tā kā mūsu skatītājiem gribējās skatīties uz to tīzlumu un to, ka neizdodās un nesanāk un paņirkt un nu tā. Nu lūk, nu tad tu esi nodejojusies kā traka, tad iet tālākais viss darbs un viss, ko tu dari, un tad nāk dziesmasvētka un tu esi dziesmasvētkos vēl ierauta. Jā, tā bija. Mēs uzfilmējam Zaļos pirkstiņus pavasarī un tā. Un tad nāca dziesmu un dejasvētku projekts. Tas gan bija tikai 10 dienas, un tās bija tāds 10 dienu maratoniņš tiešraižu. Ļoti, ļoti patīkams un foršs, kuram beigās bija tāda daudz lielāka pievienotā vērtība, nekā es varēju iedomāties, jo mēs tajā brīdī nonācām ar manu vecāko meitu slimnīcā. Un tas notika tieši 30. jūnijā un 1. jūlijā sākās šīs tiešraides. Un beigās, jā, kā es teicu arī kolēģiem, ka viņiem, manuprāt, viņi pat nenojauši, cik daudz viņi tajās 10 dienās patiesībā man palīdzēja. Nu, un tā, jo es liktos, ja tavs bērns ir slimnīcā un, ja es pareizi atceros, situācija bija ārkārtīgi nopietna, tad varētu domāt, tā gan laikam baigi mīl televīziju. Nē, nu pirmkārt, tas bija tiešraides. Bet varbūt tev ir jāpastāsta mazliet, lai cilvēki var saprast. Jā, nu par grietu, tu domā, par mūsu bērnu, to situāciju. Jā, jo nu tā, es tiešām nekā, abrīnoju. Ir ļoti daudz, tiešām arī jautājuši, un es neesmu dalījusies un neesmu līdz šim stāstījusi par to, kas tad īsti notika, tāpēc, ka man vienkārši nav bijis laikam arī tāds nu, tāda iespēja to izstāstīt tā, lai to nepārprot un visādi apstākļi, kāpēc es varbūt nepadalos, norkārt man šit arī, ka varbūt es to darīšu tad, ja es zināšu, ka kādam tas var palīdzēt. Es zinu, ka kādam tas var palīdzēt, tur nu man vairs iemesli nav jāmeklē, bet bija tā. Putin, pirms tu stāsti, ja tu negribi, tu var nestāstīt, nē, ja? Nē, es tieši otrādi, es laikam varbūt pat labāk gribu izstāstīt. Es katrā ziņā zinu detaļas, kuras es neteikšu, tas ir skaidrs, bet tik daudz, cik es varu un gribu izstāstīt, es esmu ar mieru pastāstīt. Gretai jau labu laiku, te visu vasaras iesākumu un jūniju tā periodiski sāpēja galva. Viņa man ik pa laikam to teica, bet tas nebija nedz mokoši, nedz ilgstoši, un es to norakstīju uz karstu vasaru un nepietiekumu šķidrumu daudzumu, kas tiek uzņemts, un tā mēs dzīvojām nost. Tad jāņos tam visam pievienojās temperatūra, tad iekaisuma temperatūra 37,2, 37,5, bet šoreiz vienkārši, un tā bija tikai un vienīgi mammas sajūta, es vienkārši redzēju un jūtu, ka ir citādāk kā citas reizes, jo Grieta ir bērns, kas ļoti labi tolerē augstu temperatūru, un viņa pie 40 grādiem ir arī pilnīgi normāli funkcionējusi un darbojusies, protams, karsti, grūti un citādāk, bet ne tā, kā tas izskatījās šajā reizē. Un tā iemesla dēļ es ar šo 37,2 grādu temperatūru devos pie ģimenes ārsta, kas iepriekš noteikti līdz šim šo 6 gadu laikā tā nebūtu bijis. Es neesmu tā, nu, tā kā tā mamma, kas pie pirmās izdevības skrien pie daktera. Nu jā, un tad mēs vienā nedēļā bijām, gan pirmdienā, gan ceturtdienā, un uztaisījām arī analīzes un tā, un nekas tur īsti tā kā nebija tik tāds
tik draudīgs, lai momentāli rīkotos, bet tad piekdienas vakarā, kas bija tas 30. jūnijas, es atbraucu mājās pēc ziņām un es redzēju, nu, ka ir pavisam slikti. Ka Grieta ir nu, pilnīgi tāda pļēka, kā es saku, viņai nav spēka, viņa nevar, nu, viņa vienkārši viņas tur nav. Un tajā brīdī viņai bija 38,6 grādi temperatūra. Un es iedevu viņai Nurofenu, un Kaspars vēl bija darbā tajā mirklī, un es teicu savam tētim, nu, kad nav labi, braucam uz slimnīcu. Un tajā mirklī šķita, ka mēs nebrauksim uz vienības gatvi tā iemesla dēļ, ka... Nu, man ir vienkārši bērns ar temperatūru. Tu no Siguldas brauc, jā. Mēs esam Siguldā, jā, un es domāju, nu, aizbrauksim uz Cēsīm. Nu, varbūt vienkārši tā kā, lai paskatās, kas tur notiek. Un mēs aizbraucām uz Cēsu slimnīcu. Līdz tam brīdim Grietei bija nokritusi temperatūru. Viņa bija 37,2 grādi. Jo tā medikamente. Jā, Nurofens. Un mēs aizbraucām, un viņa pati savām kājām ienāca savu uzņemšanā. Un tad tu iedomājies, kā tur skatījās tā uzņemšanas māsiņa uz mani. Es esmu atbraukusi ar bērnu, kuram ir 37 grādi temperatūra un sāp galviņa. Un, bet šis ir tas pirmais mirklis, kad es saprotu, ka, kur nostrādā. Nu, tiešām tā mammas tā sajūta, nelokāma, tāda pārliecība un pastāvēšana par savu bērnu. Un es teicu, tur stāvot pie tā uzņemšanas galda, ka jums vienkārši šoreiz man ir jānotic. Jums ir jāpaļaujas uz manu sajūtu, paņemiet mūs. Nu, es zināju, ka tur ir pediatrs dežūrējošais, jo mēs pirms tam piezinījām, saka, lūdzu. Un pēc tam, starp citu, es tikai uzzināju. Man kāds teica, ka tas mam gut, jeb tā mammas tā sajūta, patiesībā ir reāli vērā ņemams simptoms, vai kā to var faktors. Teikt? Faktors. Mm-hmm. Jā, viņam tas ir jāuzklaus. Es to nezināju tajā brīdī. Tad ārstiem ir tas jādzird, jā? Jā. Un mūs ielaida tajā telpā, kur atnāca pediatrs, Grietu izmeklēja, viss bija pilnīgi normāli. Tajā mirklī un tajā brīdī daktari izgāja ārā no tās telpas, un Grietai sākās pirmā lēkme. Kāda lēkme? It kā tā kā febrīlu krampju lēkme, bet, nu jā, krampi, jā nu, krampju lēkme, lēkme kas, jā, un tajā mirklī, nu es viņu vienkārši paķēru uz rokām un kliekdams skrēju ārā tajā gaitenī. Ir lietas, kuras es esmu tā kā nevisā labi pārstrādājusi visā šajā stāstā. Es domāju, es tavā kādā, vietā justos tādā brīdī tāpat. Aizlūst pals, bet visādi citādi es, nu jau par to spēju runāt. Mm-hmm. Un atskrēja, nu tad jau arī atskrēja reanimatologs turpat ziets un viss, un Grietai viņa saņēma medikamentus, kas tā kā atlaiž tos krampus, tie krampi bija diezgan ilgi. Tā situācija bija, tas mirklis, tas ir tas, kas nav jāpiedzīvo nevienam vecākam, nekad. Tas, ko redz tajā brīdī, tas ir ārkārtīgi biedējoši, tas vai ne? Tas ir šausmīgi, tas ir šausminoši biedējošs, briesmīgi, protams, redzēt arī pēc tam, tad, kad tā kā tas ir nu, nomierinājies, bet redzēt savu bērnu pieslēgt pie visiem tiem vadiņiem un tam līdzīgi ir baisi. Un, nu jā, un tajā mirklī jau vēl es tā kā nesapratu, Grieta bija miegā, jo viņa bija saņēmusi tos tranquilizators un visu, un viņa, es nezināju, ko tas tagad tālāk tā kā nozīmēs, es skaidri zināju un sapratu, nu jā, ok, mūs atstāja, protams, slimnīcā, mēs turpat uz vietas taisījām datortomogrāfiju galvai uzreiz, kamēr viņa vēl bija tajā miegā, jo, bet tur tā kā nekas arī neuzrādījās, un vienkārši tas viss šķita ļoti aizdomīgi, jo viņai bija 37 grādi temperatūra, un viņai ir gandrīz 6 gadi tajā brīdī, un tātad tie nebija krāpji, ko izraisa augsta temperatūra maziem bērniem, zini, parasti tur zīdēņiem vai bērniem līdz, tā, teiksim, 4 gadu vecumam, tas tā ir ok, nevis ir ok, nevis nav ok, bet nu, tā var būt, bija skaidrs, ka nu, šis nav tas gadījums, nu, tas bija tas, kas radīja aizdomas, un tad nākamajā rītā mūs pārved uz Rīgu. Kā jūs pārvedat? Ar ātrās palīdzības auto mūs pārvedat. Mums bija brīnišķīga daktere tur Cēsīs, kura strādāja arī infektoloģijas nodaļā Rīgā. Viņai tajā brīdī bija dežūra Cēsīs un pēc tam nākamajā dienā Rīgā. Un tad viņa arī mums sakārtoja to, lai mūs jau no rīta aši pārved, jo tā bija sestdiena. Mums vajadzēja pagūt. Tā ir tā diena, kad tev sākās dziesmu svēt. Tā ir tā diena, kad sākās dziesmu svēt tiešādes. Tajā brīdī es par tiešādēm neko vēl nedomāju. Es naktī laikam biju aizsūtījusi ziņu producentam,
par situāciju plus mīnus es biju aizsūtījusi ziņu, laikziņu kolēģiem, jo man tajā sestdienā bija arī jāfilmē laikziņas, ka tās viņiem jāpaņem. Nu, tādus pa lielam es biju pabrīdinājusi un nodavusi darbus, es biju skaidrs, ka es, nu, ka es varu nebūt. Bet es tajā mirklī vēl, protams, neko tur nesapratu. Un, nu jā, un mūs vajadzēja pārvest uz Rīgu līdz, nu, pēc iespējas ātrāk, lai var uztaisīt grietai muguras smadziņu punkciju, jo līdz trījiem bija jāpaspēj nodot tās analīzes, lai mēs saņemtu rezultātus. Un mēs paguvām, mūs pārvedi jau 9:00 no rīta šķiet. Un tad grieta naktī, zin kā, viņa atmodās pēc tā visu, un tad jau kaut kā, nu jā, kaut kā man palika laikam mierīgāk, un tad mēs braucām tajā ātrās palīdzības mašīnā, un es tur, nu viņa bija, protams, satraukusies, nu loģiski bērns un tā, un es tur rādīju teātrītie ar visu to, kas man bija paķerts tajā somā līdz, tur man bija galvā apakšbikses un rokās zeķubikses, un es biju zeķīts, un tad es biju briedīts, un viss kaut kas, es biju pa ceļam, un tāda bildes uzbildēja, jo man likās, lai paliek atmiņā, un man tā ātrās palīdzības doktorīte saka, viņa saka, cik žēl, ka man jāraksta papīri, es tik ļoti labprāt klausīto šo izrādi, un tad grietā aizmig vienā brīdī, un tad panāca manas slūžas vaļā, jo es ļoti, ļoti... Tu biji centusies savākties. Nu, ne, nu, es turējos grietas klātbūtnē, protams, lai neradītu viņai vēl lielāku stresu, un tad tā vēl šorīt man prasīja Rūta, jums ir iesnas, vai tas ir kaut kas cits? Teicu, ka kaut kas cits ļoti palīdzēja. Es savācos līdz tai Rīgai, un tā, un tad uzņemšanā, nu, jā, mums ātri uzreiz arī tika uztaisīta tā punkcija, bērniem to taisa narkozē, un mēs grietu atvedā atpakaļ uz to uzņemšanas palātu. Tajā brīdī Kaspars atskrēja, un jā, jo iepriekš īsti nebija uz kurienes skriet, un kā tur bija, vai arī viņam kaut kas bija, es neatceros. Katrā ziņā, jā, un tad mēs tajā uzņemšanā bijām abi, kad atnāca dakteru un pateica, ka mēs esam saņēmuši tās punkcijas rezultāts, un grietai ir meningīts. Nu, viņai ir atrastas tās meningālās šūnas tajā šķidrumā. Un tālāk tad sākās izmeklējumi, lai noteiktu, kas ir meningīti ierosinātājs. Jo meningīts jau ir sekas, tas ir jau rezultāts kaut kam, to kaut kas ierosina. Un tajā brīdī mēs sākām meklēt, tad, un tajā sestdienā mums vēl paveicās, jā, ka mēs laikus tur bijām, un mums bija iespēja uztaisīt uzreiz tur pat slimnīcā uz vietas analīzes dažiem tādiem visnegantākajiem ierosinātājiem, kas ir bakteriāli, herpes virus, nu tur es tagad negribu tur kļūdīties medicīniski, bet tos mēs uztaisījām uzreiz, mums bija rezultāti jau apmēram 5-6 vakarā, un mēs zinājām, ka tas nav neviens no tiem, paldies Dievam, jo nu, tie ir tādi, kas atstāja tur paliekošas sekas, gan smadzenēs, gan tur var būt locekļa amputācijas un visādas tam līdzīgas lietas. Un, zin kā, tu visu laiku šajā procesā ej cauri tādiem mirkļiem, kur tev atnāk un šādi kaut ko pasaka. Man nav nevienas tādas situācijas bērnu slimnīcā, kur kaut kas šāds man tiktu paziņots nesaudzīgi vai tā, nu, man tā kā es vispār nevaru runāt par kaut kādu traumatisku pieredzi komunikācijā ar dakteriem vai personālu vai vispār tā kā par to te nebūs stāstu. Grūti ir saskars ar informāciju. Protams, protams, lai kā tev to pateiktu, lai kas tas būtu, tad, kad tu izdzierdi, ka tagad mēs taisīsim analīzes, lai mēs izslēgtu tā kā šādus un tādus tos ierosinātājus. Es arī esmu tā mamma, kas uzdod jautājumus. Es pajautāju, tā kā, okay, ko nozīmēs tas un tas, ja mēs šo saņemsim, tur teiksim, pozitīvu rezultātu un tā. Un tad, protams, ārstu pienākums ir arī man paskaidrot, viņi to arī dara. Un ik pa laikam tu eji cauri tādiem no ārprātīgi tumšiem tādiem brīžiem šajā pieredzē, un tad jau, kad mēs bijām arī divi, zin kā, arī tad, kad Kaspars atnāca un Grieta vēl bija tiem iegājis atkal, protams, salūz, jo loģiski man ir, nu, tā kā man ir kur izšķīst. Kā tev nav jātur cietoksnes tajā brīdī, jā. Un tā, un tad, kamēr Grieta vēl bija miegā, mēs samainījāmies tajā brīdī, jo bija skaidrs, ka tad, kad viņa modīsies, tad mūs vienkārši pārvedīs uz palātu,
uz nodaļu, un tad jau nu, Kaspars tā kā, tur ir un viss, un tas bija tas pirmais brīdis, kad es skrēju uz to pirmo tiešraidi. Un tad es iekāpu taksometrā, es kaucu līdz darbam, tas, kāda es izkāpu, tur tā Dzelzavas ielā pie TV3 studijas, un no kādiem pelniem grimētājs man tajās 10 dienās cēla augšā visu laiku, tas ir vienkārši apbrīnojam, tiešām wow, ko viņas spēja izdarīt un kur, ko patiesībā arī mans darbs un man kolēģi spēja izdarīt, jo zini, kā bija visas šīs tiešēdes, bija mana tāda piespiedu, tāda prieka terapija, jo man jau nebija varianta, ok, labi, es raudāju līdz turienē, es varēju apraudāties grimētavā, bet tur man bija Oskars Lepers, kas man jau gaidīja, jau zinot citu, nu visi tādi, viņš nav vienkārši kolēģis, viņš ir mūsu, mēs esam ģimenes draugi, līdz ar ko, nu tā kā tas bija milzu atbalsts un tā, un tad, kad tu nostājies tajā kameras priekšā, tās 15-20 minūtes, cik mums bija tā tiešādi, tev jau nav variantu. Tu vienkārši savācies, tu smaidi, tu dari savu darbu, kas, nu, kas to paģer. Protams, ka katrā sižeta pauzītē, reklāmas pauzītē man rokās telefons tās pirmās dienas vispār ārprātā, bet kaut kā tik un tā, nu, tā kā tev prāts, nu, tev ir spiests prāts atslēgties un Tā bija tava atpūta no briesmām. Tā bija mana, jā. Man bija tās dažas stundas, un tad es atkal atgriezos tajā citā realitātē, un tās bija tāds 10 dienas. Un... Bet tavs bērns visu laiku ir drošībā, jo ar viņu ir tētis. Protams, bija arī tādas situācijas, kad mēs aizbraucām abi divi, tas nebija pašā sākumā, tas bija jau uz tā mēneša beigām, tā, mēs aizbraucām jau uz radio abi divi strādāt. Tad man vai nu mamma vai tētis arī tur bija, mēs Grieta nebija slimnīcā viena bez savas ģimenes ne sekundi, nevienu brīdi. Mm-hmm. Es uz tualeti gāju, tad, kad viņa bija aizmigu, nu tiešām, Loris, tad bija, nu, jā, un tādā ziņā, jā, tas, nu, bērns, tas nav tā kā mūsu, jā, laikā tur varbūt. Jā, es atceros. Vai arī ne tikai mūsu laikā, vai Covid laikā. Mm-hmm. Es tajā brīdī, kad mēs tur bijām, viss, es tik ļoti novērtēju to, ka mēs varam mainīties, mēs varējām tur dienas laikā uzturēties abi ar Kasparu, pēc tam arī naktīs, jo tur bija vēl viena epizode, kad es atkal biju viena, kad atkal bija tā krampjula ēkme. Un pēc tās es pateicu, ka es vairs nevaru, jo es arī tiešām nevarēju, man bija nu tāds jau neveselīgs tas stress un tā trauksme vienkārši. Trauksme jā, milzīga un es teicu, ka es vēl vienreiz to viena pati nepārdzīvošu un tas bija tā kā mūs pārveda uz to Rīgu un pagāja, man liekas, kaut 2 vai 3 dienas un it kā tā situācija tā kā ir okay. Nu, temperatūra nekrītās, antibiotikas nepalīdz, nekas nepalīdz. Mēs taisām visu laiku nepārtraukt visus izmeklējumus, un tas sākās ar, mēs nonācām infektoloģijas nodaļā, tāpēc, ka meningītam bieži vien ierosinātāji ir, nu, teiksim, nezinu, encefalīts, tur Laima slimība un tam līdzīgi. Un mēs visas šīs analīzes veicām nehaotiski, tas nav tā, ka katrs ārsts tagad izdomā, o, varētu šo pamēģināt, varētu šo, nē, nu, tur, protams, ir algoritms tieši tā, tur ir tie zari, pa kuriem mēs ejam uz leju, katru to zaru un tam līdzīgi mūsu sākotnēji ārstē profesora Zavācka, kur piesaistīja arī neirologu mūsu, un kas bija dr. Migs Dīriks un pateicoties viņam arī, vispār es viņam esmu visu pasauli pateicīgi, jo tikai pateicoties viņam, man liekas, pašaizliecīgai vēlmei uzzināt un noskaidrot un izdarīt, mēs arī tikām pie diagnozes, bet nu sākotnē tātad to pirmo nedēļu pilnīgi noteikti mēs it kā ārstējam kodu infekciju. Bet visas analīzes mums nāk apkaļ negatīvas. Mēs nepārtraukti dodamies uz visiem iespējamiem izmeklējumiem, Mēs bijām uz nu, visu, pilnīgi visu, ko tu var iedomāties. Magnētiskā rezonance, elektroencefalogramma, kardiogramma, ekokardiogramma, viss, plaušas, galva, viss, pilnīgi viss un visu laiku viss ir labi. Bet bērnam paliek sliktāk. Un tas tā neziņa laikam ir visdrausmīgākais, kas vispār var būt. It īpaši, ja runa ir par bērniem. Es domāju, ka katra mamma, kur ir bijusi tajā situācijā ar jaundzimušo, piemēram, zīdainu, un tu nezini ko, un es nezinu, kāda varbūt to vieglāk tā panas, es noteikti esmu tā, kurai bija ārkārtīgi grūti ar šo tikt galā, tad šīs brīdis bija, kad es atkal tā kā nonācu tādā situācijā, nu, tu jau var skriet ar pieru sienām, tu nezini, bet tāpat laikā manī nepārtraukt, manī bija pilnīgs tāds, nu, cik nu iespējams miers par to,
ka būs labi, ir jābūt labi, tāpēc, ka es simtprocentīgi uzticējos mediķiem. Es tiešām, un mani, viņi radīja to sajūtu, ka es varu uzticēties. Tur tad bija tā otra epizode ar tiem krampjiem, kurus es ļoti, ļoti ātri noķēru, jo es redzēju jau to galvas pagriezienu un to grietu, kā tas sākās tajā pirmajā reizē. Es zibenīgi spiedu to trauksmu spogu un māsas bija klāda. Tā bija kaut kāda piekdiena vai sestdiena. Tur bija palicis uz nakti vairs tikai dežur. Protams, viss, es atvienos, viss sūdi notiek naktī. Ja? Pa dienu jau viss ir forši un skaisti, bet naktī tas klusumā viss paliek tik bailīgs un sāpīgs un tik briesmīgs. Un, protams, ka arī šis notiek naktī, vai ne? Māsiņas zibenīgi bija klāta ar skābekļu balonu visu, un šķita, ka mēs jau tā kā paguvām, jo sāk atlaist, bet tad nenāca otrais vilnis un aizgāja atkal vienkārši ārprātā. Un tev nav vēl tas ārsts klāt, un es... Man pēc tam rakstīja viena no tām māsiņām, viņa rakstīja man Facebookā, tā nedrīkst droši vien, bet, nu jā, mēs kļuvām par Facebook draudzinēm, bet viņa man arī teica, ka tas, kā tu šo situāciju tā kā izturēji, tas ir vienkārši apbrīnojami, jo lielākā daļa māmu droši vien būtu tur garšļaukus, blakus vai kā citādi, bet... Es tiešām, es to esmu teikusi jau iepriekš, un es pēc šī visu piedzīvojumu pārliecinos par to vēl jau vairāk. Es ļoti labi pārdzīvoju un rīkojos tādās ārkārtas situācijās. Es tiešām esmu laba, es ļoti spēju mobilizēt. Es nezinu, no kā man tas, man šādā man tēva, nezinu. Jo man mamma, piemēram, ir nu, pilnīgi panika šādās situācijās. Parasti viņam viņa ir pirmās kopā, dienas, piemēram, tāda cilvēka ir kopā, jā, viens jā, ir tāds un otrs jā, tāds. Jo man mamma, piemēram, pirmās dienas arī nebrauc, tā kā uz slimnīcu viņai bija baila. Mm. Oh, un tā. Jo ar to var nodarīt pāri, un tas ir forši, ka cilvēks jā, par sevi jā, to zina un var jā. Pasargāt savu. Nu, lūk, un zikā, un akal viņai ir iedot tie tranglizatori, viņa aizmieg, un tagad jau es zinu, ko tas nozīmē. Un es tajā brīdī, mēs bijām infektoloģijas nodaļā, kas ir brīnišķīga nodaļa, kur būt, ja jūs kādreiz gribat nonākt bērnu slimnīcā, tad jūs gribat nonākt infektoloģijā. Pirmkārt, tur ir fantastiska komanda, otrkārt, tur ir... Katram sava tā telpa, loģiski tā ir infektoloģija, ar izeju uz ārpus. Mēs nemaz nedrīkstējām pirmo nedēļu staigāt gaitenī, doties tāpēc, ka tur bija bērns ar veibakām, un grietē tas būtu bijis ārkārtīgi bīstam, līdz ar ko mēs gājām tikai pa savu izeju, mums bija savu tādu maz tā kā virtuvīt un vansis, tur viss, es godvārts Lārnu likās, šeit es varu, man ir viss pasaules laiks, es te dzīvošu kaut vai gadu, man ir viena alga, man šeit ir komforts, 5 zvaigžņu apmēram, ja tur, nu, protams, tagad, kad es ar vēsprātu paskatos loģiski, nebija jau tik spoži, nē, bet tur tiešām viss bija kolosāli. Tas ir fenomenāli, kad ir pieejams, kas tāds. Jā, un tajā brīdī, kad, nu, tas viss bija tā kā nomierinājies, Grieta bija pie, atgriezta pie samaņas un atkal pieslēgta pie visiem vadiņiem, un es teicu, es prasīju māsām, vai var lūdzu mums neslēgt ciet durvis, es piezinīšu vīram, lai viņš brauc atpakaļ. Un viņas teica, protams, jums var palikt durvis vaļā visu naktī, un viņa man izdzinārā elpot svaigu gaisu piezinīt Kasparam. Un pateica, es jūs neatstāšu šajā palātā vienu, jo es redzu, ka jums ir baili. Viņa sēdēja visu to stundu ar mani, līdz Kaspars atbrauc atpakaļ. Man likās vienkārši, viņi nesaņem miljonus. Viņi nesaņem. Ne tu, ne miljonus, ne tu, ne tūkstoši. Jā, un viņa man atnesa melnu stipru tēju. Viņa prasīja, varbūt mamīt melnu tēju ar cukuru. Es teicu, vodkas nav. Viņa teica, atnesta jau būtu. Un tā mēs pat jā, kaut kādiem tādiem jokiem tā tikām cauri. Un, zin kā, tikai un vienīgi, es domāju, nu tā kā pateicoties personālam. Nu, protams, arī ģimenes atbalstam un tā, bet es nesajuku prātā. Es domāju, ka tur ir milzīgs, tiešām viņu nopelns. Sākot ar apkopēju, kura mūsu dzina mājās te pārtraukt. Nu tā, mīļi. Viņa teica, tā, man tagad 3 brīvdienas, lai par šo laiku jūs būtu mājās. Pēc 3 dienām viņa ir apakaļ, viņa ienāk iekšā. Nē, nu jūs vēl šeit. Ar domu, lai jūs būtu veseli. Jā, jā, ar tā domu. Un viņa tiešām, tagad, nu tiešām sākot, es saku ar to... Uzkopēju līdz ārstam un visiem, viņi visi tur ir vienkārši fantastiski. Man bija māsiņas, zinot, ka Grietai katra katetra
ne pat maiņa, bet pieskāriens sistēma. Katra tā reize, kad viņai pieskarās tajā rokai, bija, nu, tās nebija bailes, tās bija tāds histērisks bailes, tas bija vājprāts, tas bija drausmīgi, šausmīgi. Katra tā reize bija milzīgs pārdzīvojums, man bija jāsauc viņa ausī skaļi atpakaļ, tā kā šeit realitātē, jo viņa aizgāja tādā pilnīgā agonijā, un viņa ļoti labi saprata, ka viņai vajag noturēt to roku. Viņa, iedomājas, Laura, viņa 5 gadi, vēnam, viņa runā, viņa skatās man acīs, viņa tur to roku, viņa zina, ka viņa nevar traki sasprindzināt, jo tad nevarēs iedurt. Un viņa mēģina atbrīvot, un viņa man saka, mamu, es gribu savu brīvību, es gribu savu brīvību. Un tā, un saku, drīz, Grietiņ, drīz. Un tad viņa saka sev, Grieta, nomierinies, Grietas, saņemies. Un saprot, tev kadrā tajā brīdī vienkārši mammas sirds ir lupatās. Un zinot visu šo, es saku, man bija māsiņas, kuras ienāca 8:00 no rīta, lai pateiktu, ka viņas nāks pēc stundas likt sistēmu, lai es varu Grietu sagatavot. Man likās, nu, ko vēl? Un pēc tādām vistrākākajām šīm epizodēm ar to katetru un tā mums nāca spēļu psihologs. Mm-hmm. Un pirmajā reizē ienāk meitene ar to kasti, un es uz viņu skatos, un viņa saka, man labdien, es esmu tur spēļu psihologs tāds un tāds, un es atnācu ar Grietu paspēlēties. Un es domāju, bet es taču neprasīju. Un es izēju ārā tajā mirklī, un es zvanu, man tētis zvanu, un es runāju, man tētis ir medicīnas saistīts, viņš kādreiz arī ir felšeris bijis, un tā, un arī Covid laikā atgriezās strādāt slimnīcā, un tā, un es viņam šo stāstu, un viņu saku, zin, kas ir, varbūt, ka citur pasaulē visur arī tā ir, bet mēs jau nezinājām, ka tā var būt, jo, protams, jo iedomēs mūsu bērnībā, piemēram, man ir izrauts aizdeguns mandels bez narkozes, man vienkārši piesēja pie krēsla, atvāza vaļā rīkli, un vienkārši izrāva mandels. Nu, tā kā man Grigals stāstīja, viņu vienkārši vispār ietina palagā tādā pusasiņainā. Nu, drausmīgi. Man, tev dūra, neviens... man bija salausts rokas kaulus pilnībā, un tā kā viņš bija sagājis, nu, tā kā sastūmies šķērsām, un man vienkārši divi dakteri rāva uz vienu pusi, un vēl 3 dakteri roku uz otru pusi, lai viņi ieliktu atpakaļ arī bērnam esot, kā es labi saprotu, man mamu operēja, zāģējot kājas kaulu bez narkozes bērnam. Nu, bet tas ir vājprāts. Mm. Un nerunājot par to, ka kāds tev pēc tam būtu pajautājis, kā tu par šo jūties? Nu tā, bet tagad tev atnāk vienkārši par, nu, izspēlēt to trakumu, ja, un bērnam, viņi tiešām darīja visu, lai mazinātu to traumu. Un tā arī ir. Mums šobrīd ir jādodas ik pa laikam uz tām pārbaudēm, nu, atrādīties un tā. Un Grietai nevienu mirkli nav bijis tā kā kaut kāda pretestība doties, piemēram, pie acu ārsta vai pie mūsu neirologa atrādīties nevienu mirkli. Nekad viņa nav teikusi, ka viņa tur neies, nebrauks vai raud vai vēl kaut kas, nekad. Un es domāju, ka tas viss ir tikai un vienīgi, nu, reāli šīs pieredzes, lai cik tā būtu drausmīga. Pateicoties personālu, profesionālu, tā tiesirdzībai un cilvēcībai. Nu jā. Tas, ko mēs vēl jāsaprot, mums ir, tad notika visas tās izmeklēšanas un beigās. Nu jā, mēs bijām tikuši pa tiem zariem, izmeklējām zariem līdz pašai apakšai, un tur bija palikusi hematoloģija, tātad onkoloģija un autoimunās saslimšanas. Bija diezgan skaidrs, ka tā nav onkoloģija, tā iemesla dēļ, ka mēs jau hematoloģijas analīzes bijām vairākas iepriekš veikuši, un tur vispār nekādas izmaiņas neuzrādījās, nu visticamāk, ka tas būtu bijis jau tā kā redzams, un tad nu, palika tikai tās autoimunās saslimšanas. Un tad vienā dienā atnāca pozitīvas vienas autoimūnas saslimšanas antivielas, kas no sākuma, kā man sacīja viena infektoloģa profesore, ka viņas, tik tālu, cik sniedzas viņas infektoloģa zināšanas, nemēdz uzrādīties falšas. Savukārt mūsu neirologs tajā brīdī teica, ka nē, ka jaunākā literatūra tomēr raksta, ka viņas var būt, tās var būt arī falšas, līdz ar ko tas vēl nebija tāds hop, lai pieņemtu lēmumu par diagnozi, jo mums bija vairāki tā kā tie faktori, kas par to liecina, tā skaitā, piemēram, vienā dienā mēs nācām mājās, atgriedāmies palātā no lielās mājas, no kāda izmeklējuma Griet gribēja iet pati, un viņai pazuda līdzsvars, viņai sāk ķerties kājas, viņa vairs nevarēja paiet, tā tad bija tas līdzsvars zudums, mums bija
meningīts. Mums bija atkārtoti veikta magnetiskā rezonanse vēlreiz galvas un muguras smadzenēm, kur tomēr galvas smadzenēs tika atrasti trīs vietās tā kā bojājumi. Viens tieši, kas atbild par līdzsvaru, viens par sejas nerviem un vēl. Un mums bija visas šīs komponentes, kas atbilst tajā autoimunajai saslimšanai, bet mums nebija viena tāda diezgan konkrēta, kas ir, te jūs 100%, vienmēr, kas ir vispārējais redzes zudums. Grietai nebija, bet mēs turpinājām iet pie acu ārsta, un tad, principā, tas viss gandrīz tur notika vienā laikā, kad mums atnāca tās magnetiskās rezonanses atkārtot rezultāti, kad tās autoimunās šūnas atnāca pozitīvas. Tad mums parādījās arī beidzot, šajā gadījumā beidzot, arī acis nerva apusējs iekaisums. Un tad mums neirologs teica, nu viss, ka tas ir tā kā pēdējais puzles gabaliņš, lai viņš pieņemtu lēmumu par to, ka mēs uzsākam hormonu terapiju. Un jā, nu tas nav nekāds joks, tas nav tur antibiotikas. Jā, pamēģināšu vienas, neaizgāja, okay, labi, nu neko. Jā, tad hormoni ir hormoni tomēr un tā, un bērns ir bērns, un tāpēc viņš tā kā nesteidzās. Un šī konkrētā saslimšana, kas Grietā ir, tiek vispār medicīnā aprakstīta kopš 2007. Gada. Un šo 16 gadu Latvijā, 16 gadu laikā Latvijā Grieta ir 4. Bērns. Līdz ar ko, vai es esmu pateicīga tam, ka mēs atradām, nu tā kā milzīgi, nenovērtējami. Es saku vēlreiz, ka tas ir tikai un vienīgi pateicoties, man liekas, tam nu, speciālistiem, un viņu vēlmei darīt savu darbu. Tā kā, jā, šobrīd man visi jautā, nu, tā kā jums jau viss ir kārtībā. Jā, es vienmēr atbildu jā un būs, tāpēc, ka nav citu variantu. Un tā dinamika ir laba un viss ir labi. Šobrīd vēl, nu jā, līdz janvāra vidū vismaz mums ir šī terapija. Un tad viss, tad es zinu, ka viss būs labi. Nu, šī, zini kā, ir tā, ka šīs ir tādas saslimšanas, par kurām, protams, tev neviens nekad nedos 100% garantiju uz mūžu. No otras puses, man šķiet, ka tikai manī dzīvotas, droši vien arī Kasparā un citos lielajos cilvēkos, bet negrietā dzīvotās bailes, tā trauksme. Nu jā, kad tu visu bišķi tramīgāk vēro. Jā, es arī tā un darīt, tas ir absolūti. Tas, no kā es atkal, es ar prātu, protams, visu saprotu, bet tu nevari pavēlēt šim. Un, jā, un tas tā ir tas, trauma, ko jūs visi piedzīvojat. Jā, un tas tu ir tas, īpaši tā kā, esot es, klāt. Tā kā ārkārtīgi negribu nodot viņai nu, to savu psihoterapiju jau sāki? Vēl nē. No laika. Nē, tās muļķības tam laikas vienmēr ir. Bet kaut kā, nu jā. Bet runājot arī paliek vieglāk. Nu jā, man ir jāizrēģē, man liekas, kaut kādas tādas pārstās epizodes, kuras vienkārši tu nevari tā kā dabūt ar draudzenēm, ar ģimeni, jā. Tas ir forši, ka tu to darīsi. Bet klausies, es tev gribu pajautāt tādu lietu, ka tu jau reāli visu laiku esi ārkārtīgi redzama. Labi, tu nedalījies tajā brīdī, kad jūs bijāt slimnīcā, bet brīdī, kad jūs izrakstījāties, tu uzreiz padalījies, kas arī saprotami. Un ar to, ka tu esi redzama, ar to, ka tu pēc daudzu cilvēku saprašanas esi veiksmīga, nu jā, kā tu gūsti panākumus, nu tā mēs saprotam, nevis cilvēks, kam vienkārši veicās, nu nokarta viņam uz galas baigā laime, bet nu tu gūsti panākumus, tu ej uz kaut kādu, tev ir idejas, tu realizē tās idejas, un tādi cilvēki mēdz uz sevi dabūt arī kaut kādu negativitātes šalti no skauģiem, no cilvēkiem, kam ir grūtības savā dzīvē, viņiem ir savi kaut kādi sarežģījumi, sāpes un tas, un viņiem nav vietas, kur viņi to varētu izrēģēt citādāk, un tad vienkārši kāds tāds redzamāks cilvēks vai viņu privātajā dzīvē vai sabiedriskajā dzīvē ir tas, uz ko viņi noraujās to savu negatīvismu. Līdz ar to viens risks, kas pastāv ir, ka pēc šīs sarunas publicēšanas tu vienkārši dabūsi iekšās, ka tu esi bezatbildīga māte, kura, un es tā nedomāju vispār, tas, lai tu zinātu, jā, bet tieši tāpēc, ka tie cilvēki jau nav adekvāti, kas to saka, nu tas nav reāli objektīvi, ko viņi saka, bet mūsu sabiedrībā ir ļoti pieņemts kaunināt māti. Par vienā alga ko. Jā. Un tagad tu redzi vēl šitādi aiznesies tur uz dziesmu svētkiem. Tas, ko es tev gribu jautāt, ir, kā tu esi atradusi sevī spēju turpināt būt par sevi. Jo
man ir žēl katru mammu, kura neuzdrošinās parūpēties par sevi, jo, kā jau tu teici, tie dziesmu svētki, tas tevi turēja pie veselā saprāta. Un tu darīji profesionāli un ļoti labi savu darbu. Un tas bija daļa no Grietas atlapšanas procesa, mm-hmm. lai tu spētu būt sakarīga. Un... Viņai arī tagad, lai atgrieztos veselība, ir ļoti svarīgi atgriezties tādā ierastā ikdienā. Jā. Tas bija viens no tādiem ārstu norādījumiem. Jā. Jā, tieši tā. Nu, lūk. Tātad, kā tu spēji turpināt būt uzticīga sev, neļaujot tai gan jau dzīvē tavā piedzīvotai, kritikai un samazgām kopā ar tevi gāž, gan arī labi apzinoties, ka tas atkal var notikt un ka tev to visu var pārmest. Kā tu spēji neļauties tam un turpināt būt tu? Mm-hmm. Divas lietas. Pirmkārt, esot slimnīcā, es ļoti, ļoti bieži iedomājos par to, ko šādās situācijās dara solo vecāki. Es daudz par to, Laura, domāju, un es domāju par to, kā es kaut ko varu darīt tā globāli. Es esmu, zinu, ka es nākamreiz, kad satikšu Lienu Dambiņu, piemēram, par šo parunāšu, kā tas ir, es zinu, ka slimnīcā ir vecāku māja un visādas atbalsta programmas, un tam līdzīgi arī mēs bijām atbalsta programmā, jo mums bija ilgstoša ārstēšana, mums arī vecākiem tika piedāvāta psihoterapeita palīdzība un tā, psihologa, bet... Bet es par to ļoti daudz domāju, un atbildot uz to jautājumu, tad tas, kā es varēju vispār tajā brīdī parūpēties par sevi, ir tikai un vienīgi tāpēc, ka mēs bijām divi. Tāpēc, ka bija Kaspars, un tāpēc, ka man bija tāda iespēja. Es nestādos priekšā tiešām, ko nozīmē šim visam iet cauri vienam. Tas ir pirmkārt, un to nevar tā kā neņemt vērā. Es jau varu te gudri tagad stāstīt, kā es tur, nezinu, nu jā, kā es jau sacīju, ja tā bija man tāda prieka terapija piespiedu kārtā un tam līdzīgi, bet come on, tas bija iespējams tikai un vienīgi tāpēc, ka tas bija iespējams, ja? Jo man ir tas otrs, man ir mans partners un mēs esam divi, vai man ir mana ģimene un tam līdzīgi. Otrkārt, savukārt otrādāk, ja es iedomājos, ja tā mamīte, piemēram, vai tētis, kuri būtu vieni, un viņiem būtu normāls darbs, salīdzinājumā ar manu, viņi varētu paņemt slimības lapu un mierīgi sēdēt, ja tā slimnīcā. Man jau nav tādas iespējas. Protams, ka man bija iespēja nebūt. Protams, ka man bija iespēja nebūt taisa tiešraidēs un tam līdzīgi. Man ir arī milzīga atbildības izjūta. Tā kā, un tur es negribu salīdzināt atbildības izjūta pret bērnu un pret darbu. Noteikti tas vispār nav salīdzināms, bet tik un tā es domāju, ka tur arī nostrādāja viens tas, ka, nu, ka man tā ir tiešai, man, tas ir mans darbs, mēs esam šo paredzējuši, tā ir tiešai, tā kā man tur ir, jā, man tur jā, bet ja tavam bērnam nebūtu, kas viņu pieskata, jā, tu jau tad neietu, nu, tad, tu, protams, tu nu, bet, protams, ja tur nebūtu tā, tad tur nu, tad nekas, nu, tad Oskars būtu viens novadījis dziesmu zāles, un arī nebūtu nekāda trakāka māja, nu, viss taču būtu kārtībā, un tas bija, ak, Dievs, cik tas bija skaisti, kad es atgriezos no Meža parka, mums tiešai beidzās pirms koncerta sākuma, es sagaidīju prezidentu runu, jo man gribējās dzirdēt, stāvēju priedīties un nedzirdēju nevienu vārdu starp citu apskaņošanas daļu, bet es uzreiz, protams, devos viss ārā no Meža parka un es braucu atpakaļ uz slimnīcu un tad, kad es gāju caur tai slimnīcas teritorijai tautstarpā, jo mums bija pēdējā tiešai tautstarpā, tā sajūta bija kaut kāda tāda, tik laba, un es vēl vedu Grietai vafeli, es biju nopirkusi Mežparkā, bet, nu jā, un kaut kādā ziņā tas bija arī tā ļoti skaisti, un Grieta man sagaidīja, un es biju nopirkusi viņai arī ar tautumēju, tur tāda tēkrakli, viņa bija ļoti priecīga, gan par vafeli, gan par tēkrakli, gan par mani ar kroni, un tā. Tā ir viena lieta, kas man ļāva tā kā saglabāt sevi, tas, ka mēs esam divi. Otrs, tas, ka tu jau sacīji tā iepriekšējā mana pieredze, ar visām tām samazgām, kas ir nākuši par manu galvu, lai cik klišēs tas neizklausītos, bet tā jau arī var teikt, protams, paldies, jo ja, cit, nu, ja tā nebūtu, tad jau es arī droši vien nebūtu tik norūdījusies. Un zini, pie šīs situācijas, pie tik ļoti, ļoti nopietna pārbaudījuma dzīvē, pie tik, nu, tiešām tā kā dzīve tāda mainoša un to domu mainoša pārbaudījuma, man ir viena alga. Es to godīgi varu pateikt. Ja kādam ir kaut kas, ko man tagad teikt šajā situācijā par to, ko es izdarīju pareizi vai nepareizi, nu, es pat negribu laikam diskutēt. Man ir tiešām vienalga. Nu, vienīgais, ko es varu teikt, nu, ka es tieši nenovēlu, ja, neko tam līdzīgu, lai to sajēgtu un apjēgtu, protams, nenovēlu, bet es arī
neiesaku vispār muti par to, kādam virināt, ja kādam gribētu. Zin, es kādreiz tiešām, piemēram, es atceros, ka es arī esmu tādas frāzes kādreiz izmetusi, ka tad, kad tevi kāds tur zākā vai tur tos komentārs rakst vai ko, tad tu saki, man viņu žēl, un tad es domāju, tad man nesūda, es atvainojos, nav žēl, man vispār ne, kā, par ko? Kas man tur var būt žēl, kas es kaut kāda māte Terēze pasaules glābēju, žēlošu tagad viņus par ko? Ne, taču man vispār nav žēl, man ir nu jau tā stadija, šodien es tev to saku, es nezinu, ko es tev teikšu vēl pēc gada. Šodien man ir vienkārši vienalga. Nu tā, protams, ka es nesaku, es tur esmu tur pilnīgi augsta un nekas man netrāp un tamlīdzīgi, bet nu kaut kādās šādās situācijās, kur man ir pilnīgi skaidrs, kas ir kas un balts ir balts un melns ir melns, runājiet. Skatoties atpakaļ uh-huh. uz sevi, uh-huh. uz to rūtu, kas vēl raustījās. Nu, ne jau to, kas bija jau pavisam bailīgi, jo mēs visi, nu ne uh-huh. visi, bet viena uh-huh. daļa no mums bijām, centāmies visiem būt labi un tādā garā. Bet, nu, teiksim, paņemsim rūtu, piemēram, pirms 5 gadiem. Uh-huh. Un, ko o, tas bija tu... vaiprātīgi bērnam gads. Tad noteikti varēja trāpīt. Tātad. Tu ar savām šī brīža zināšanām, ar savu pieredzi, un tu paskaties atpakaļ uz to rūti, jo mūsu auditorijā ir gana daudz tādu cilvēku, kuri ir tādā situācijā ar tādām spējām, kā tev bija pirms 5 gadiem. Kas ir tas, ko tu teiktu viņai par to, lai viņa spēja būt viņa pati un lai citu cilvēku aizspriedumi, stulbums, rūpjības, nezinu, vienkārši neprašana būt par normālu cilvēku, lai tas netraucē viņai būt par viņu? Par to stāvēt tajā, viņai tajā savā spēkā. Ko tu teiktu? Mm. Pirmkārt, es pateiktu, ka viss būs kārtībā. Arī tad, kad būs tās lažas, tad, kad būs visi tie feilēri, tad, kad būs grūti, kad nāks raudiens un sirds lūzīs un gribēsies savu taisnību pierādīt vispār. Viss būs kārtībā, pirmkārt. Otrkārt. Cilvēkiem ir īsa atmiņa, lielākoties, ja tu, protams, neesi tā kā ar ļaunu vai kaut kā tur gribēs aizmirsīsies, nu, kā bija viss kārtībā, un treškārt, man liekas, tiešām, nu, ja tu būsi godīgi pati pret sevi, pats pret sevi, tu skaidri zināsi savus nodomus, un tu zināsi, ka tie nodomi nav bijuši slikti, nu, tā kā tu neesi gribējis sliktu neko, nu, tad jau viss ir kārtībā, nu, pārējo tu vari sakārtot, nokārtot, un es saku, viss aizmirsīsies. Un vēl viena, man liekas, svarīga lieta, ka par to individualitāti neaizmirst, un Nu, mēs tiešām katrs, lai arī šis ir droši vien klišejiski, bet gluži tā kā tie mūsu pirkstu nospiedumi. Nu, mēs esam pilnīgi atšķirīgi, unikāli, un tur arī mūsu tas sāls. Nu, droši vien tajā savā unikalitātē un vienreizībā meklēt kaut kādu to spēku. Ļoti bieži ir tā, ka man liekas, ka tās lietiņas, kuras tev šķiet... kaut kāds tāds atšķirīgais, citādais, un nu, kāpēc man un citiem nav, un citi visi normāli, un tikai man piemēram, tev, kas tas bija? Nu, man bija vasara raibuma, piemēram, kādreiz, bet, nu, labi, tas ir tiešām sīkums, man viņi bija tīzli, jo man viņi bija tāda sagājuši 4-1, un tad liela kluča tur uz degu, un man nepatika, un tā, bet, nu, ka tā var būt tāda, tā odziņa, nu, ka tā ir tava lieta, un... Un arī ne tikai, es nedomāju, tas vispār salīdzinoši sīkums, ja runa par to izskatu, bet tieši pat savu, piemēram, būtību, varēšanu, prasmēm. Tu sākumā sacīji, ka man ir kaut kāds monstrāls tās darbspējas, un es atceros, ka Šīpīts bija kaut kad nesen uzdevis jautājumu savā Instagramā par to, vai darbspējas ir talants. Un man šķiet, es šo paņēmu kā tādu labo komplimentu sev, un es nospiedu yes, jo es tiešām to uzskatu varbūt par savu talantu, un es nevaru runāt ne par kaut kādu izdegšanu, ne par ko visām šīm modernajām mūsdienu tā kā štēlēm, es neko par to nevaru pateikt, jo man nav tā bijis. Pirmkārt, tāpēc, ka es teicu, mani glābi, tas mans slinkums un egoisms, un otrkārt, tas, ka varbūt tiešām man ir dots tā kā
iespēju, nu, man dot iespēju izdarīt vairāk. Varbūt tas ir tas mans talents, jo es Laura nemāku spēlēt 9 gadus klavieres. Es tagad kaļimpampā tur nevaru stāt. Nu, tā kā jau likās, ka tu kādreiz gāji mākslas skolā, kāds būs mākslinieks, nu nekā, nu, ne, nu tur tik cik mansais no mans mākslinieks. Bet varbūt mans talents ir, jā, šis, ka es varu izdarīt daudz. Es pirms kaut kāda laika biju uz sporta laboratoriju izdarīts lodes testus. Mm-hmm. Un tad viņi vienkārši skatās, kā strādā elpošanas sistēma, kā strādā kardiovaskulārā sistēma, muskuļi. Un tad ņemot vērā to, kā strādā mana elpošanas sistēma, viņi teica, tas izskaidro tavas darba spējas. Jā. Tā kā varbūt tev, es jau nezinu, es jau nedomāju, ka tikai viena lieta izskaidro darba spējas, bet tas arī var būt arī tīri fizioloģiski kaut kas. Jā, ļoti iespējams, tiešām. Es nedomāju, ka tas ir tikai fizioloģiski. Un katram ir dots savs tāds, bet es to, piemēram, šo, es nekad dzīvē pirms 5 gadiem tā neapzinājos. Mm-hmm. Es vienkārši, nu, kaut ko es tur šļūcu. Pa to dzīvi. Nu, darīju, jā, darīju daudz un visu ko, bet šodien es tā kā tiešām spēju to arī, nu, sevī novērtēt un pateikt, nu, vispār malacis, no tā. Vēlas ļoti labi plānot ceļojumus, man liekas. Tagad tu dosies ceļojumā, jā? Es gribu, jā, aizbraukt bišķiņ atpūsties. Un tagad noklausoties visu to tavu bagātīgo pēdējā gada pieredzi, ja pavisam īsu nogrieznīti, mēs apskatījām tikai loģisks jautājums, kas rodas man, kas rodas citiem cilvēkiem šo klausoties, ir, nu tā, Dvinska, kas tad tālāk, ko tu tālāk darīsi? Okei, radio paliks, laika ziņas paliks, bet dārza štēlis vai zaļie pirkstiņi tagad nebūs? Zaļie pirkstiņi droši vien pavasarī būs, es ļoti to ceru, ka tur viss notiks un būs. Es šobrīd esmu ļoti priecīga izbaudīt šo samērā mierīgo rudeni, jo man tiešām ir gana pietieko darīt, viss ir super, un zini, es vispār kaut kad augusta beigās sāku tā kā pieķert tik pa laikam sev pie tādas domas, šādi tā kā, nu, gan dabā, gan tā kā te dzīves ritumā, visā, šādi, un domāju, kāpēc es to tā īpaši piefiksēju, jo pagājušo gadu jau man nebija nekā no šīs, jau 8 stundas, jau tās savas kājas tur jāai tajās deju kurpēs, man jau šis izpalika, neizredzēju, kā lapas nodzeltē neko, tāpēc, jā, ļoti patīkams tāds samērā mierīgs rudens, es zinu, ka nāks atkal cits posms, un es arī šis ir tas, ko es esmu iemācījusies, vēl ne tā 100% līdz galam, bet pieņemt savu izvēlēto arī profesiju un savu darbu. Mans darbs ir tādos projektos, un tas ir tāds ciklisks, un nāk un iet, un brīžiem ir tā, ka miers ārkārtīgs, un tu sāc satraukties par to, ka miers, tad ir tāds ārprāts ar darbiem, ka tu sāc satraukties par to, ka tu netiks galā un tā. Un arī šo es kaut kā tā labāk jau sagaramoju pēdējā laikā un tā. Nu jā, tā kā šobrīd es vienkārši dzīvoju. Rūta, milzīgs tev paldies par taviem stāstiem, par tavu dalīšanos, jo kā tu teici, mērķis ir, varbūt tas kādam noder, un tas bija mērķis pilnīgi noteikti no manas puses, jo es nevis minu, vai tas kādam noder, es zinu, ka tas kādam noder. Paldies par tavu dzīves prieku, paldies par tavu jaudu un paldies par tavu atklātību, vienkārši būšanai par to, kas tu esi, jo tas paver iespējas katram no mums vairāk būt tādiem, kādi mēs esam. Milzīgs tev paldies. Paldies tev, Laura, es nezinu, kā šis ir noticis, kā man ir novaicies, ka tu esi manā dzīvē, bet es vienkārši par to ārkārtīgi pateicīgi. Paldies. Man liekas, ka līdzīgie pievelkās. mēs jau citādāk nevaram. Paldies tev. Super. Es gaidu no tevis jaudīgā atgrieznisko saiti. Kas no Rūtas stāstītā ir tas, par ko tu izjūti sava veida pateicību vai varbūt tās prieku? Kas noderēja, kas bija interesanti? Nezinu, kas tevi sasmīdināja. Kas ir tas, kādēļ tu varbūt šobrīd sāki, man bija vērts klausīties šo sarunu? Jo Rūta mums te iedeva ārkārtīgi daudz savas dzīves enerģijas. Tas ir laiks, ko viņa nepavadīja kopā ar savu ģimeni. Tā ir enerģija, kas nevienam citām vairs nebūs pieejama, ko viņa atdeva mums. Tāpēc, ja tu vari pastāstīt, kāpēc tev tas bija to vērts, tas būs baigi sirsnīgi no tevis. Un tev var sameklēt Instagramā Rūta Dvinska.
Kur vēl tev var sameklēt? Tas ir lielākoties, ja? Jā, brīvdienās. Brīvdienās sazinamies Radio Star FM viņos. Tur arī ļoti viegli. No 9 viegli. Līdz 13. Jā, no 9 līdz 10. Un jā, nu, protams, ka arī Facebookā, bet es nemāku Facebooku. Es tiešām nemāku. Tur neko nesaprotu. Drīz tu būsi tik veca, ka mācēsi. Zini, ko man gribas pats galvenais pateikt? Dažkārt ir tā, ka es saņemu ziņas, es redzēju tevi tur tā sakautrējos vai vēl kaut ko. To gan nekādā gadījumā nevajag. Saki čau, nāc klāt un tā. Un, jo es tev ar garantiju saku, Latvijā nav tādu zvaigžņu, kuri būtu ārkārtīgi no šī noguruši. Nu, nē, ja tu gribi tiešām pasveicināt, pateikt kādu labu vārdu, vienkārši tiešām pasveicināt, tas mums lielāko ties, es domāju, ir tikai un vienīgi patīkami. Tā kā dari to. Paldies tev!